Pam, pam. Și dai scan, ia. Pam, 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 pam. Nu te dai zi, vien, par. Sveicināti! Mēs tiešraidē no ejas mājas, kā katru otro trešdienu, ap šo laiku, pusdienas laiku un 30 minūtēm, daram to, ko esam solījuši. Pirms divām nedēļām patiešām teicām, ka būsim tiešraidē tiem cilvēkiem, centīsimies būt nodrīgi, kuri vēlētos uzzināt kaut ko, kur Eiropas nauda var pielaikot, varbūt viņa biznesa idejai, varbūt ideja jau rulē, vai ir tikai vairāk naudas, un Eiropa var būt jūsu pirmais lielais nopietnais investors, ja pēkšņi banka nedod kredītu. Arī tādi projekti Eiropā ir, kur nauda tiek uzticēta vairāk tiem, kuriem bankas pa taisno neuzticētos dēļ var būt kaut kādas iesācēja vai ķīles trūkumu, vai iesācēja prakses trūkumu, vai citām lietām. Man apkārt ir trīs vīri, mēs te, lai arī vārds ekonomika un tautsaimniecības ieviešu dzimtē, mēs mēģināsim atrisināt iespējas jums sākt savu biznesu. Varbūt iepazīsimies sākumā ar Daini, tu strādā par konsultantu. Piedur, Artur, Dainis būs pēc tam. Artur, tu strādā par konsultantu. Ko īsti konsultants var palīdzēt? Jo piekrīt, ka līdz šim tas ir bijis drīzāk tāds lamu vārds. Asinssuņi nosūks visu, beigās nedabūšu neko, samaksāšu viņiem vēl, un tik un tā nekā nebūs. Vai ir kaut kāda baigā pievienotā vērtība tam, ja mana biznesa idejas uztic jums tālāk tādā te inkubatorā izšķilt? Es patvēršu. Man tie pats beidz trausīgs, tu vai runāt tā pats, ja nemaz nevajag. Jā, nu, droši vien, kaut kā pietiekoši ilgu laiku apakaļ, ja mēs runājam par šiem lamvārdiem, ko tu pieminēji, asins un tā tālāk, tas varētu būt sākuma stadija konsultācija biznesam kā tādam, kaut gan nu, vispār nesam tiekoties ar Vācijas tirniecības kameras vadītāju, ar to, kas ir no Vācijas puses pārstāv, tad faktiski viņi izteicās ļoti interesanti, kas arī man ir palicis prātā, kad Eiropas Savienība radot fondus vai vispār iespēju piesaistīt šīs te finanses, radījus viņas ir pietiekos sarežģīts, lai radītu atsevišķi jaunu nozari. Jo, ja mēs runājam par šo te līdzekļu piesaisti kā tādu, tad pat, ja gadījumā, ja izdodas cilvēkam saprast, kurā tad tieši programmā viņš varētu startēt, tad tā dokumentācijas plūsma un vispār viss šī projekta naudas piesaists ir pietiekoši sarežģīti. Runa ir par to sarežģītību arī tad, ja es sāku savu mazo biznesu ar pāri tūkstošiem, jeb tad, ja es būvēju raķešu būvs uzņēmumu par miljonu lielām investīcijām? Nu, sarežģīti vienmēr. Nu, ja mēs salīdzam ar uzņēmējdarbību, tad tieši tāpatās, kā grāmatvedība ir atsevišķa nozara saviem likumiem un ar savām likumsakarībām, kuras jāievēro, un ar savu likumdošanu apakšā, tad arī fondu piesaisti ir ļoti līdzīgi. Tad tur ir savi spēles noteikumi, sava likumdošana tā tā. Un pie tam, ja mēs runājam par projektu lielumu, nu, tad diezgan bieži nav īpaši liels atšķirības, vai es gribu pretendēt uz uzņēmējdarbības uzsākšanu un piesaistīt finansējumu, vai man jau ir darbojošs uzņēmums un viņā es tad, nu, attiecīgi arī ir piesaistīt. Labi, laika gaitā jūs varat tātad prasīt to pareizo ceļu nosacīt, kur tu esi speciālists, tad es tikai vēlreiz atgādīju tiem, kas nemāk lasīt, jo mūsu mājaslapā tās vārds un uzvārds ir ierakstīts. Sijā Demārš, tātad ir biznesa konsultanti, un viņas pārstāv Artūrs Štammers. Ģirds Kindls strādā Rīgas reģiona struktūra fondu informācijas birojā. Kas tas tāds ir? Tur aiziet un dabūna Eiropas naudu, un kāds savā vietā uzraksta visus Eiropas projektus, lai šo sarežģītību kaut kādā mērā mazinātu? Jūs esat konkurenti konsultantiem? Savā ziņā mēs neesam konkurenti, bet tas, ko mēs darām tieši Rīgas plānošanas reģiona Eiropas Savienības struktūra fondu informācijas centros, Vēl var piebilst, ka šādi informācijas centri ir 5 plānošanas reģioni, katrā plānošanas... Visā Latvijā. Jā, un pie katrā plānošanas reģionā ir savs informācijas centrs. Tā kā cilvēkiem ir iespēja izvēlēties sev tuvāko un tad saņemt ar informāciju. Sar citu, piedod, bet es tagad piebildīšu arī tev. Šobrīd tiešraidē šeit ejas mājā ir akcija, kura daļēji kā reāls atvērtās durvis arī šajos tevis pieminētajos atvērtās durvis šodien ir kuram. Pa īstām savu ideju, ja piemērot, varbūt nevis šeit ētrā, bet nu, aiziet ar reģionālu informācijas biroju darbiniekiem parunāt, tas ir fiziski iespējams. Jums tikai jāpaskatās mūsu pašu mājaslapā arī saraksts un esfondi.lv ļoti noderīgi.
arī mājaslapē, fonds.lv var atrast arī adresi visiem šiem reģionāliem birojiem, tādi Madonā, Alūksnē, Saldū, Rīgā, kur vēl Rēzeknē, Alūksnē, Daugavpilī. Jēkabpilī un Daugavpilī. Jā, ok, tieši tā. Labi, un tieši es ienākot pa durvīm, tur varu saņemt. Ko tieši pie mums var saņemt, tas ir bezmaksas pakalpojumi, ka tieši uzzināt, jums ir ideja, un ka jūsu ideja, kāda ir projekta pieteikuma, kāda projekta konkursa ir pieejama. Tieši jūsu ideja. Ko mēs nedarām? Mēs nerakstām projekta pieteikumus. Mēs vienkārši sniedzam informāciju, kur kādas projekta iespējas pieejamas. Un, protams, attiecīgi mēs arī neesam eksperti visos projekta konkursos. Ja ir ļoti specifiski jautājumi, tad palīdzam atrast konkrētās programmas cilvēku, kas ir nu, tiešām speciāls savā Paga, bet tad reāli, ja es jūtos pilnīgi droši, un tu man parādi nosīt pirmās durvis pareizo ceļu tam sākumam, tad man vajag konsultantu? Konsultantam ir jāizvērtē katram pašam, vai viņš to projektu pieteikumu var sagatavot pats, vai viņam tomēr vajag speciālistu no malas speciālistu konsultantu palīdzību. Ok, nu tad tas tāds paliek paša riska. Tas jā, tas ir, nu, viņa vienkārši... Bet procentuāli, ja es ņemu konsultantu, te jūs man apgūtu par atbildību, ja es ņemu konsultantu, man procentuāli ir pierādīts statistiski, ka veiksmi dabūto Eiropas investīciju ir lielāka nekā neņemot un darot visu pašam. Nu, man jāsaka tā, ka man liekas, ka tas nav atkarīgs, varbūt ne tik daudz no konsultanta vai pats, bet tas ir nu, no paša spējām, varbūt to projektu pieteikumu sagatavot vai nu, pagad, laika. Paša konsultanta spējām? Konsultants jau viņam visu darbu. Arī jā, bet es pieņem, ka tur arī pašam jāiedziņinās, jo konsultants visu uzminēt cilvēku vietu arī nevarēs. Es varbūt drusku atbildēšu arī, no mazliet arī uz to jautājumu, par konkurence vai nekonkurence. Tad, faktiski tas, ko var saņemt plānošanas reģionā, ir viena, nu, viena trešā daļa no tiem pakalpojumiem, ko strādā konsultants. Tātad viens ir tik tiešām tas ir monitorings, nu vai idejas pārvalde. Tātad, ja ir kaut kādas konkrētas vajadzības vai konkrēta ideja, kurā fondā viņi var realizēt un vai vispār viņi var realizēt. Tad nākamais ir tik tiešām pieteikuma veidlabas sagatavošana. Bet šito var izdarīt arī šis birojs. Arī. Tātad, nu, arī tur jā. Pašu pirmo iepazīšanos ir divi ceļi. Ir iespēja, jā. Ir iespēja. Nu, otrs. Otrs, kas ir obligāti jādara, ir pieteikuma veidlabas aizpildīšana. Un šīta pieteikuma veidlaba ir pietiekoši administratīva, plus viņas pievieno pie dokumenti. Un tur līdzīgi ķīnas abicē, un to ķīniešu valodu jau tomēr foršāk uzticēt konsultantam, lai nebūtu kļūdu, ja? Tādam, kurš vismaz tādam cilvēkam uzņēmumā, jo ir arī cilvēku uzņēmumā, kas to dara, kas ir to vismaz vienā izdarījis. Un trešā lieta, manuprāt, vissvarīgākā lieta, kas vēl ir pēc pieteikuma veidlabas, ir projekta ieviešana. Tad, principā, naudu jau nedod par to, vai ir pareizi vai nepareizi aizpildīt pieteikumu veidlabu. Nauda tiek atgriezta par to, kad ir pareizi ieviests projekts, kas savukārt nozīmē, ir pareizi ieviests visu plānotās darbības un pareizi veikt visu maksājumu. Jā, bet nauda, līdz naudai tik ir kaut kā statistiski pierādāms, ka līdz naudai tik var labāk, drošāk, lielāks veiksmi procents tiem, kuri uzticās jūsu profesijai, piemēram. Es varu pateikt tikai mūsu uzņēmumu statistiku. Tad, tā kā mēs strādājam uz projektiem, kas tiek apstiprināti, un tad arī saņemam atmaksu, tad mums ir tikai zem 10% projekta, kas nav apstiprināti. Aha, jūs esat netipisks gadījums, jo daudz konsultants ir dzirdēts, viņam viena alga vai apstiprina vai nē, viņš paņem savu honorāru, jo nu, viņš paņem savu honorāru. Tad jūs sanāt, arī iet uz risku kopā ar jebkuru, kurš riskē rakstot savu projektu. Nu, daļai. Mm-hmm. Tad ir tiešās, absolūti tiešās izmaksas tādas, kā, teiksim, darbinieks vai papīrs, kas jādrukā vēl kaut kas, tad nu, šīs te izmaksas nu, tad, sēdz noteikti uzņēmējs. Savukārt, viss, kas sastāv mūsu pēļņu un projektu ieviešanu un vēl okay. Visādas citas darbības. Jūs cienījam, paldies, jūs tiešām nesat asins suņi, paldies. Jā. Labi, ko vēl bez tā visa nosaukt, kādas labumas es varu uz vietas pie jums iegūt? Kur jūs ar citu Rīgā esat? Mēs, ja kādam ir interesi tieši mūs atrast pie Laimas pulksteņa, ir Zikfrīda Anvērovits būvārs 18, trešajā stāvā. Tas ir rupinājums pret Magdanālu, preiz? Trešais stāvs pret Magdanālu, jā. Bet ieeja no būvāra puses, no būvāra puses, no Fildrona puses, un šodien atgādīju vēlreiz, ja kāds pieslēdzās tikai tagad, gan šajā birojā Rīgā, gan visos Latvijas, Eiropas, naudas, info, reģionālajos birojos, ir nosacīti mūsu dēļ, arī dzene, akcijas dēļ radītas atvērtās durvis, kurās jūs varat iet un reāli pielaikot savu biznesa ideju. Protams, arī jebkurā citā dienā darba laikā jūs varat uz turien doties, bet mēs gribētu teikt, ka šodien ir labs laiks ārā līst, tāpat nav ko darīt, ejiet un piemērojiet savu biznesa ideju. Jūs sagaidat, ka daudz tādu var atnākt. Cik reāli pie jums tādu atnākt? Saka, re, kur man ir doma, davai atrodiet, kur man vislabāko naudu dabūt.
Nu, tas jāsaka tā, ka ir reizes, kad neviens neatāk, ir reizes, kad atnāk kādu 15, tā kā tas ir grūti pasakāt. Vā, tu šodien sagatavojoties skatiem 15, es ceru. Nu, cerams. Labi, Daini, jūs strādājat Hipoteku un Zemes bankā, kurai ir Eiropa kā valsts bankai uzticējusi īpašu lietu, iedavusi kaudzīt naudas un teikusi, ja es pareizi saprotu, kas ir Altuma programma, ka tie, kuri faktiski nebūtu kādas citas komercbankas interesēs kreditējami, jūs tomēr viņiem vairāk uzticaties, jo tā tomēr ir Eiropas nauda, nu tāds rupināt lētāks kredīts, bet visi nosacījumi paliek bankas, vai ne? Tev ir jāiztur visi bankas kritiskie nosacījumi. Tikai tāds bišķiņ tā kā Ir gan bankas, gan Eiropas nosacījumi, gan arī valdības nosacījumi. Ok, atdodam šito zvanu jautājumu, un tad paskatāmies tālāk, kas ir Altuma programmas nosacījumi. Labdien, atceries jautājums. Kāpēc jums rodas, ja? Jūs pati arī esat uzņēmēji? Jautājums vairāk ir Hipo bankai, vairāk reģionālam informācijas birojam vai konsultantam? Vispār? Ok, Artur, jautājums, paldies! Paldies, jautājums. Jautājums, kas tad ir tie galvenie iemesli, kāpēc jums Eiropas nav darbs uzņēmēji netiek? Te bija viena dāma uzņēmēja pati, kurā, es saprotu, bija tas, nu, var teikt, neveiksmiet un derējuši, bet nedabūjusi, nu, tiešām nepareiz aizpildīja komandījums tajos Eiropas sarežģītajos formulāros. Ja es pareizi saprotu jautājumu, tad kāpēc nav atstrunāts projekts? Droši vien tādēļ, jo nu, griezumi var būt dažādi. Nu, tad, ja nepareizi apstrunāts projekts, tad viens no iemesliem ir nepareizi aizpildīt veidlapa, otrs iemesls ir pietiekoši augsts konkurss un ir daudzi uzņēmumi, kas ir labāki pēc prioritātes. Vienkārši nevajag sasniegt, vajag uzlabot savu ideju un iesniegt nākamajā piegājienā. Nu, tie teorētiski jā, bez idejas vajadzētu vienmēr pārbaudīt arī programmas kritērijas. Tātad, kas tā, izlasīt no sākuma pēc kā vērtēs un tad tikai rakstīt. Okay. Labdien, Eiro Info Telekoms, kam jautājums? Sveiki, jā. Ah, ne, tad jūs... Varbūt nepareizi zvanāt virsīt, paldies. Nu jā, daži meklē arī vietu pa Eiro Info tālrunu. Tiem, kuri varbūt nav pamanījuši, Eiro Info tālrunas ir visam parasts Latvijas telefons, kuram var zvanīt pa visparastāko tarifu bez jebkādiem īpašiem maksas iekasējumiem 6721111. Ja esat Latvijas klients, tad... Man pat liekas, ka jūs varat dažos gadījumos zvanīt vispār bez maksas un uzdot savus jautājumus. Mēs palikām pie Hipoteku un Zemes bankas Altuma programmas. Tur varbūt dzīvāk ejot, es gribu pateikt tiem skatītājiem, kas zem šī interneta tiešraides loga, ir divas prezentācijas arī iespējams jums pārlādēt, un viena no tām ir tieši par Zemes bankas Altuma programmas. Tāds Jā, varbūt precizēsim, tā nav Altuma programma. Ja? Altuma tas ir struktūra vienības saīcinātais nosaukums, tā ir atbalsta programma pārvalde, kas ir Hipoteku bankas struktūra vienība. Šī programma saucās Starta programma 2. Un, jā, mums ir dažādas programmas, ko realizē banka un arī, kuri piesaistīta Eiropas nauda, bet no vairāk uz tieši uz biznesa uzsācējiem un arī šodienas tēmai atbild šīte. Starta programma 2, pa ko mēs tad arī vairāk varam parunāt un atbildēt uz jautājumiem. Labi, mums visot brīžiem slikta skaņa un kaut kādu šņāpoņu, ka nevarot dzirdēt. Nu, mēs mēģināsim salabot šo tehnisko problēmu, ļoti apvainojamies par to pēcinu, kurš tikko uzrakstījis, ka tiešām tā ir, mēs atzīstam, bet mēs kaut ko salabosim, būs kārtībā. Zita saprot, ka Latvija nav apgūs visus iespējamos Eiropas līdzekļus, kāpēc vai tiešraidē esošie ir, var to komentēt, un vai vainīgi tiešām ir uzņēmēji, vai tomēr tā pārāk sarežģītā sistēma. Tā jums šķiet, vai mēs esam sarežģīta sistēma, taču nu, jau par divu gadu mums katru dienu arī stāsta, ka sistēma tiekot vienkāršot. Jūs savā bankā, piemēram, esat vienkāršojuši sistēmu, lai tiks pienākas? Mēs vienkāršojam regulāri. Nu, bet, protams, jebkuru programmu sākot realizēt, tik kaut kāds izejot no mūsu pieredzes, tiek uzlīt kaut kādi rāmi programmai, ja, ja varbūt arī nosacījumi. Laika gaitā, ka mēs redzam, ka varbūt šie nosacījumi sāk bremzēt mūsu klientu plūsmu, mēs mēģinām arī kaut ko pamainīt. Protams, uz to pusi, lai vairāk piesaistītu cilvēks un arī, lai ātrāk realizētu šo te programmu un izdotu tās naudas, kas ir paredzētas šīs programmas ietvaros.
Tā kad mēs, jā. Protams, lūdzu. Ja drīkst, Dainīgi, viens jautājums, jūs arī esat papildināt, Dainīgi, ir jautājums no Natālijas uzrakstīts tā, kā tiek organizētas apmācības start programmai, ko jūs tikko minat reģionos. Bieži nākas dzirdēt, ka apmācības piedāvā tikai Rīgā, un ja nenotiek uz vietas, teiksim, es nezinu, kurā pilsētā tieši dzīvo Natālija, bet pieņemsim Rēzeknē, ja nenokomplektējas grupa, tad es saprotu, ka viņam ir vainu jābrauc uz Rīgu un tad uz paša rēķina šie ceļu izdevumi. Aha, nu, piedodiet, Natālija, jums jāpagaida atbildi, mums telefons ir pirmā roka, labdien, ir info. Labdien. Es gribu to uzzināt, šodien var jau uzzināt, jā, par tiem visiem projektiem. Tieši šodien var arī uzzināt, sakiet, ko jūs gribat uzzināt, mēs piemērosim jums pareizu atbildētāju. Es gribu uzzināt par to, jā, biznesu, nu, dibināšanu, nu, jā. Par biznesu dibināšanu, uzsākšanu? Jā. Un ko tieši biznesā? Nu, mums tā teoritiski, mums ir daļa resursa. Mēs domājam, dibināt vai nedibināt. Tad jums visvairāk šķiet nodarījis vai nu konsultants, kas sēž man pie viens rokas, vai bankas pārstāvs pie otras. Kur jūs gribat runāt ātri? Ar konsultantu. Ar konsultantu. Jūs rulējat, tai dāmē jūs patīkat. Viņai ir bišķiņ biznesa resursi pašai, viņi grib sākt savu biznesu. Labdien. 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 Mums ir tāds, kā, nu, mēs sadarbojamies ar zirkiem. Un mēs domājam veidot savu uzņēmumu, bet mums mazliet nepietiek resursus, lai... Jums nepietiek naudas, lai uzsākt uzņēmējdarbību? Uzsākt tie mums ir gan zirgi, gan vispārējais, bet mums šiem nepietiek tādā kā lieta kā manēža. Ar masa diezgan dārgi. Tas ir manga. Mēs domājam, nu, vai ir iespējams tam piesaistīt naudas? Nu, tie teorētiski ir iespējams, gan droši vien, ka tā, nu, pa konkrētas idejas pārbaudi es arī ieteiktu sazināties ar mums noteikti, bez tam būs arī kontakti. Vispār ir, ja jautājums ir par sākotnējo startu kapitālu, tad gan tas jautājums ir vairāk pret banku vērsts, jo, nu, runājot pa fondiem vispār, tad tas pamatprincips ir tāds, ka sākotnē jūs ieguldat naudu un pēc tam jūs dabūjat kaut kādu daļu apakaļ. Nē, mums ir pamats kapitāls, mums pietiek tikai to vienu lietu, kuru, jo vienkārši mēs varam oficiāli to sākt, jo bez tās lietas mums nav jēgas arī kaut ko oficiāli sākt darīt. Nu. Ok. Varbūt tiešām tad es varētu lūgt, pēc tam es tad... Bet bankas pārstāvjumi ir vērts. Jā, bet ar bankas pārstāvjumi jūs arī gribat? Kapitāli varēšu pakomentēt. Nē, es domāju, ka... Negrib. Ok. Ļoti žēl, varbūt tad paskatīs mūs esmāja.lv, jo mums ir tieši, ko jums atbildēt par starta kapitālu. Dainis patiesībā tieši gatavojās par to runāt, tā kā jūs varat paklausīties, ko Dainis saka, ne? Jūs tur vēl esat jāgalā? Jā? Dainis, jūs tāstāt visiem? Es domāju visiem. Kundze, jūs skatāties mūs arī internetā? Bet es pat priekšu. Labi, viņi teica, jā. Tad viņi mūs laikam redz internetā. Mēs nezinām, kādu biznesu tieši kundze gribēja sākt, bet ideja par startu. Man, es saprotu, drīkst nekā nebūt, tikai viena biznesa ideja, bet tomēr kaut kam ir jābūt kapitāli, jāsāk ar kaut kā ieķīlāšanu, lai piedalītos šajā startu. Jā, to es atbildēšu, bet priekš atbildēšu Natālijai. Natālija, par apmācībām. Bija jautājums par apmācībām, jā. Ja es tieku šeit jā. Apmācību programmā, bet... Jā, jā, es jautājumu atceros, jā, jā. Teorētiski mēs apmācības varam piedāvāt visā Latvijas Republikā un pat gandrīz jebkurā vietā, kur tik mēs varam salasīt grupu. Cik ir grupas minimums? Nav runa par cik minimums, bet cilvēku grupā. Šobrīd mums ir vismaz 6 cilvēkiem jābeidz. Tātad, ja komplektējam grupu, tad ir, nu, kāds atkrīt, vajadzētu vismaz 10 cilvēku savā grupiņu. Komplektējā madzumā. Procents ir tāds, ka nē, bet tagad reāli. Es varbūt izstāstīšu to sistēmu. Nē, bet tik un jā, tā, okay. Lieta jāsaprot, jo Natālija varbūt uzās patiesībā par saviem kaimiņiem, kuri pārāk mazaktīvi ir. Znāks, pat ja 10 cilvēku gribētu pie jums sākt, tikai 6 reāli no tiem 10 beigas, tātad būtībā tikai puse pa īstām grib, tad, kad saskarās ar pirmām grūtībām, viņam jāiemācās kaut kas arī tajos jūsu kursos, ja? Nu, tā ir, jā. Kad nevien... Cenā, ka mēs tikai vārdos esam biznesmeni. Bieži vien liekas, kad kaut kāda ideja man būs, es aiziešu uz banku, baņķieris izvilks atvilkt un iedos naudu, jā. Un diemžēl, tā uzrakstīs biznesmeni. Diemžēl ir jāpastrādā, lai tiktu pie šīs naudas. Ok, ko nozīmē šie starta apmācības kursi? Es saprotu, tas nu, ir pirmais punkts. Es izstāstīšu, jā. Tātad viens no atbalsta veidiem šajā starta programmā ir tieši bezmaksas apmācība. Apmācību mēs piedāvājam vairākos moduļos, ir viens lielais moduls, 80 stundu programma, kur praktiski visus biznesa pamastus apgūst. Tad ir 5 moduļi pa 20 stundām,
kas jau ir vairāk specifiski, pieņemsim, finanšu vadība, mārketings un tā tālāk. Pretendents var izvēlēties, vai nu viņš grib vienu lielo moduli, kur šos pamatus pilnībā apgūst, pamatus, ja? Protams, ne jau augstā līmenī kā augstskolā. Vai arī izvēlēties konkrēti specifisku modulīti, ja 20 stundās, piemēram, viņam vairāk aktuāli ir marketinga jautājumi, kur viņš tieši tad mācās par marketingu un arī apgūst konkrētas lietas, un varbūt arī kursos viņš var no pasniedzēja saņemt atbildi arī uz sev interesējošiem jautājumiem. Cidiem arī par īstam biznes projektu jau mācību laikā par īstam savējo izstrādāt. Pilnajā modulī, pilnajā modulī tieši tas ar tādu nolūku tika radīts, kad šo te kursu laikā pretendents izstrādā savu biznesa plānu. Ok, viens jautājums uzreiz pie šiem kursiem. Vai bezdarbnieks mazā biznesa uzsināšanas konsultācijas pie bezdarbniekam ir bez maksas un kādi ir termiņi projekta iesniegšanai? Mums tādi noteikti termiņi nav. Šī programma tiek realizēta līdz 2015. Gadam, bet atbalstu varēs piešķirt līdz 13. Gadam. Tā ka laika ir diezgan, un nav mums kā varbūt vairākos citos Eiropas projektos, kad ir konkursa kārtībā. Mums tāds kā konkurss nav. Jūs vienkārši sniedzat projektu, mēs viņu izvērtējam, vai atbalstam vai nē. Nu, līdzīgi okay. Tā kā bankā bet nāk pēc ideja par to, ka ja cilvēks ir bezdarbnieks, viņš baidās, ka viņam prasīs dalības maksu. Gan konsultācijas, gan apmācības mūsu programmā ir bez maksas. Tātad, un konsultanti, ir mūsu bankas darbinieki. Un tie ir pa visu, praktiski jebkurā hipoteka bankas filiālē pa visu valsti. Ok, vai es varu piedalīties šajā programmā, prasa Artūrs, ja man ir uzņēmums, kur pirms vairāk kā 3 gadiem es nodibināju, jo dalība man it kā esot liekta, viņš esot interesējies. Jā, nu pat ir izmaiņas mūsu programmas noteikumos, kas paver plašākas iespējas paplašināt to klientu loku, kas var startēt šajā programmā. Un tas tieši attiecās uz cilvēkiem, kam ir jau uzņēmumi, kam ir jau ilgākus gadus uzņēmumi, jo iepriekš bija noteikts, kad ir līdz 3 gadi nevar būt vecāks uzņēmums. Bet var nodibināt citu uzņēmumu? Jā, bet šobrīd ir tā, ka vēl mēs ir jau ministru kabineta lēmums, bet mēs vēl precizējām visus dokumentus kaut kur līdz gada beigām. Tā tad varēs šajā programmā startēt arī uzņēmēji, kam jau ir uzņēmumi un kas dibina jaunu uzņēmumu un saņem daļu no atbalstiem. Protams, viņiem nav iespēja saņemt pilnīgi visus atbalstus, bet viņš var saņemt aizdevumu, konsultācijas un vienu no grantiem. Okay. Droši vien, ka mēs tur runāsim tālāk. Jā, es gribētu pateikt visiem tiem, baigi forši jums izrādās ir atbalsta vienība, bet te komentāros es skatos, ka ir kāds, kurš atbild visiem tiem, kas jautā par Hippo Banks lietām. Jā. Es sniedzu atbildes, var teikt, mūsu vietā arī daļai paldies tam cilvēkam tiešām, un vēl es varu tikai piebilst, ka Daiņa paša sagatavotā prezentācija ir pārlādējuma, un tas ir ar nosaukumu finansējumu piesaist iespējas komercdarbības uzsākšanai. Tā ir Daiņa prezentācija, kurai arī jūs varat izbūties cauri. Daiņas viņu ir sagatavojis, nav mērķis iziet šodien cauri visai prezentācijai. Ja rodas jautājumi, rakstiet, tiks atbildēts itin viss, apskatiet prezentāciju, kamēr mēs te runājam. Labi, mums ir viens lielāks teorētiskāks jautājums no cienījamiem komentētājiem, un tas ir, kā var atrast programmas biznesa attīstībai, ir jau uzsākts biznesa, taču gribas to attīstīt, kur iet, ja kaut kas ir jau padomā, kaut kas jau rullē, gribu attīstīt tālāk. Vai es pareizi saprotu, ka ir lielas atšķirības, pirmkārt, vai mēs runājam par lielu uzņēmumu, un tad tas ir lielā, vai mēs runājam par mazu uzņēmumu, un tad tas ir drīzāk ar hipoteku banka. Es pareizi saprotu, negloši, negloši patiesībā tas, kas būtu jāskatās, ir, nu, droši vien, ka ģips arī papildinās. Tad pirmā daļa, kas ir jāskatās nevis uzņēmuma lielums, bet nozare, tātad ar ko vispār uzņēmums nodarbojas, lai saprast, vai tā ir LIA, vai lauka atbalsta dienas, vai valsts izglītības attīstības aģentūra, vai vēl kaut kas, tātad ir šīs te administrējušās iestādes daudzas un dažādas. Pats pirmais, es teiktu, jāsāk ir nodefinējot ne tikai ideju, bet arī vajadzības, tātad ko jūs gribat dabūt.
Pēc tam noteikti jūs varat vērsties arī... Es gribu biznesa attīstībai naudu. Kas būtu dažādās vajadzības manam biznesam? Vai nu atrast jaunu tirgu, vai nopirkt jaunu ražošanas iekārtu? Dažādas vajadzības ir jā. Piemēram, iekārtas, piemēram, apmācība, piemēram, dalība izstādēs. Dalība atkal ir cita programma. Apmācības atkal cita. Atkal cita. Un pie tam ne tikai cita programma, bet arī cita administrējušā iestāde. Jo, piemēram, ja es nodarbojos ar lauksaimniecības produktu pārstrādi, tad es vēršos lauka atbalsta dienestā nevis LIEP. Ok, bet, Klau, būsim reāli, šajā jautājumā bišķiņ slēpjas arī tā tipiskā piedodība, ka pārmērs savai tautai, bet, principā, latviešu domāšana dabūt naudu, naudas pēc. Tagad, tas ir bieži, vai ne, piekrītiet, ka man vispār vajag biznesam naudu, bet vai tieši apmācībai, vai tieši jaunām iekārtam, vai tieši jaunam biznesam, jūs, piemēram, bieži satiekties ar tādiem cilvēkiem, kur saka, kur es varu dabūt to Eiropas naudu, ja jau jūs te esat struktūra fonda? Ka viņam nevis ideja ir galvā, bet mērķis dabūt piķi. Tas jautājums sākotnēji varbūt ir tāds, kad kur var iespējams saņemt naudu uzņēmējai darbības attīstībai, bet pēc tam jau, kad mēs individuāli runājam, tad arī mēs nopredzējam, vai tas ir domāts tieši investīcijām, vai tas ir domāts apmācībām, tad attiecīgi. Cik daudz atnāk tie cilvēki, kuri paši nezina, ko viņi īsti grib, viņi tikai grib naudu, naudas pēc. Ir, protams, bet tad arī runājot dažādas iespējas, cilvēki pasaka, to noteikti viņš nedarīs, to viņš nedarīs, un tad attiecīgi arī. Kā Hipo bankā, gribu, bet kursus pat nebeidz, teiksim, 2/3 beidz, 1/3 nebeidz. Man liekas, ka diezgan mazi cilvēks tomēr nāk konsultēties, tad, ja viņam jau tomēr viņš nāk uz konsultāciju, viņam tomēr ir kaut kāda ideja. Viņš jau ir naktis negulējis, kaut ko izsapņojis. Viņš var precizēt ideju uz vietas un tad attīstīt, bet viņš jau zina apmēram, kurā virzienā viņš varbūt vai grib zivis audzēt. Atnāk kāds arī pēc tam, es nezinu, uzdāvināt savu uzņēmumu pirmo saražoto produkciju? Tādu gadījumu vēl nav bijuši. Ok, tas vienkārši tāpat pateicību, vai ne? Naudu dodiet, bet paldies pateikt cirsnīgi. Citreiz ir svarīgi, ne? Naudu mēs pirms nedodam, bet mēs dodam informāciju. Protams, un tā citreiz ir vēl dārgāk nekā pati nauda. Es dietam droši vien varu piekrist, jo patiesībā cilvēki, kuri grib tikai naudas pēc, viņi, manuprāt, ir izmirstoši kategorija, un tomēr uzņēmēji sāk mazliet savādāk domāt. Un tādi cilvēki, kur... Tātad pašā saknē jau tas nav iespējams, jo nauda jau dod par to, kas tiek jau norealizēts. Ok, jā, tas ir no Eiropas naudas viedokļa, bet citreiz jau pierāda nepierādāmas lietas uz papīru. Labdien, Eiro Info Tālrunas! Labdien! Tad es jums dodu bankas pārstāvi, un viņš jums atbildēs, Daini, ir par Altum programmu konkrēts jautājums. Jā, lūdzu. Īsi var atbildēt, jā, var. Autoservis ir tā kā izsvirts ārā, kad nav atbalstāmi. Nē, autoservis ir atbalstāmi, un mums īstenībā ir ļoti maz neatbalstāmi nozaru. Autoservis noteikti ir tajā sarakstā, kas ir atbalstāms, un arī autoservis var dabūt apgrozāmos līdzekļus, un tikai apgrozāmos, ja tāda nepieciešamība ir. Un tikai apgrozāmos. Un kurā apakšu programmā tas ir tam Altumam? Jo man liekas, es skatījos par mazo un vidējo uzņēmumu. Šodien tātad mēs runājam par starta programmu 2. Tā ir tā pati programma, kas tur arī prezentācija ir apakšā redzama, kur jūs varat apskatīties. Un tur ir arī gan ciparos atbalsts, gan daudzumos, gan nozareis varat apskatīties. Jā, labi. Bet principā tā tad atbilde jā un tā kā uz priekšu. Tā ir ideja. Jā, lūdzu. Visu labu. Te ir viens, un es pieņemu, ka man jāatvienos reizi Ivaram, kurš saka, vai varat lūdzu izstāstīt no A līdz Z, kā visu sāk darīt, ja ir tikai ideja. Piemēram, vēlos uzsākt uzņēmēt darbību pienu lopkopībā, ir tēva zeme laukos, bet nav ko ieķīlāt. Ar ko man sāk, ar biznesa plānu, vai ar Eiropas fondiem, vai ar finansējumu. Ivar, laikam visu mēs izstādīt nevaram, bet vai mēs varam Ivaru konkrēti tad darīt par jūsu... Lauksaimniecību. Lauksaimniecību jums nepatīk pēc definīcijas, atcīm lauksaimniecības savā programmā neatbalstat. Ir lauksaimniekiem ir cita atbalsta veidi. Šajā programmā ir izslēgta. Lauksaimniekiem arī, tas ir tā, ka tas ir lauksaimniekiem ir laukatbalsta dienas, tā ir programma ar lauksaimniecības uzņēmumu atvēršanai, jaunu dibināšanai, kas nodarbosies ar lauksaimniecību, arī uzņēmums, kas nodarbosies ar zivsaimniecību, ir iespēja, un arī ir iespēja pat arī uzņēmumu, kas nodarbojas ar nelauksaimniecību.
tas savā ziņā varbūt mazliet pārklājas tās jomas, arī to pašu, ko atbalsta starta programmu, bet mums tas ir vērts vairāk uz lauku teritoriju. Bet būsim godīgi, Ivars, kurš tikko skatījās mums un ir uzrakstījis šo jautājumu, ir ļoti konkrētām domām. Viņam ir, ka viņš to grib, viņš grib tieši pienu lokkopību, viņa ieķīlāšana, viņa kapitāls sākotnēs ir jau tēva zeme. Laukos viņam vienkārši piedalīt Hippo banki var jums īsti nederēs, jums derēs... Es gribu piebilst, ka arī mums ir arī lauksaimniekiem programmas un apgrozāmo līdzekļu aizdevumu. Bet bez šīm apmācībām... Bet tas nav šajā programmā, jā. Tad Ivar, vai nu jūs izliekaties, ka jūs kaut ko citu darīsiet un tad aiziet uz laukiem pēc tam, ka pabeidzat kursu? Nu, tād manišanā... Viņam ir iespēja, ja viņš var dabūt kaut kur Eiropas naudas atbalstu. Vienalga pēc finansējuma viņam jānāk uz banku, un viņš var piesties arī uz hipoteku banku pēc naudas tieši. Mazliet atšķirība ir tā, ka piemēram starta programmā, jo tas kredīts ir tā kā viena no programmas sastāvdaļām, bet attiecīgi lauka atbalsta dienestā tas, kad jūs saņemat apstiprinājumu, ka projekts ir apstiprināts un jūs varat lauksaimniecības uzņēmumu sākt veidot, tas nenozīmē, ka jums nauda tiek iedot, jums jāiet uz banku vai jums savi līdzekļi jāiegūst. Tas ir kredīts. Nu, princips numur viens, bet tā tikpat labi, tādā gadījumā nav ne obligāti hipoteka banka, arī jebkura banka, kur ir gatava jums aizdot naudu, ar nosacījumu, ka pusi naudas jums drīz vien atdos atpakaļ Eiropa, jo Eiropa ir solījums, jo, bet tas, ka jebko dabūnot to tik un tā ir jāņem kredīts bankā, jo Eiropa samaksā tikai pēc tam, ka viss ir izdarīts, kas solīts, tas ir tāpat jāpieņem kā fakts. Tas ir, nu, principā visās programmās izņemot dažas apmācību programmas, nu, kaut kādas niansētas programmas, bet atbildot uz Ivaru jautājumu, lai viņš saka biznesa plānu, tad pašam būs skaidrība, kas ir vajadzīgs, cik tas maksā priekš kam. Nākamais pilnīgi noteikti saruna banku, jo Eiropas fonds bez bankas aizdevumu vienkārši nedarbojas. Nav jēgas rakstīt projektu un mēģināt piesaistīt finansēm, ja nav līdzekļu. Ja nav cerības pat bankā, tad neceri, ka dabūs vispār Eiropas naudu. Ja nav cerības bankā, runājot par to, ka būs Eiropas projekts uz šo te konkrēto gadījumu, nav cerības dabūt kredītu vai nav savu finanšu līdzekļu, tad jēga skatīties uz Eiropas fondu apgūvu, nu, nav ne mazāk. Ok, bet ja ir savi, bet tu vēl gribi to kaut ko no Eiropas pusē arī apmaksāt, tāds ir variants? Tāds ir. Ok, labi. Nebūs bankas procentu, tad jāmaksā. Labums ir. Labdien, Eiro Info tālrunis. Es varētu runāt. Protams, jūs jau runājat. Jautājumu. Un jautājumu kuram no trim kungiem? Nu, likam Dembauska kungam. Dembauska kungam, lūdzu. Jau labdien. Runā. Labdien. Labdien. Lūdzu jautājiet. Protams, jūs jau runājat. Es klausos, lūdzu. Nu, savā laikā pirms vēlēšanām, kad televīzijā diskutēja premjeri, tad Andris Šķēle teica, ka vienīgā, kas dodot kredītu, pašreiz esot hipoteku banka, un tad, lai dabūtu vispār 3000 aizdevumu, esot jāiesniedz dokumenti, nu, kaut kā metru biezumā viņš parādīja roku apslēcumā, ja? Man jautājums, sakiet, vai tiešām biznesa plāns, cik jābūt biezam biznesa plānam, lai vispār dabūtu kredītu? Nu, nav gluži taisnība, ka metru biezam biznesa plānam ir jābūt tik biezam, lai tajā būtu atspoguļot tā informācija, kas nepieciešama, lai būtu pamatojums šī kredīta piešķiršanai. Biznesa plāns var būt arī uz 3-4 lapusēm, ja tajās lapusēs ir tā informācija, kas ir vajadzīga. Tā, ka tas nav gluži tā, kā jūs sakat. Halo? Nejautā. Beidzās, jā? Labi, paldies kundzei par viņas mēģinājumu pievilkt mūsu politikai. Mēs neesam ar politiku saistīti nekādā veidā. Līdzīgi viss, ko Andris Šķēle jums teica pirms vēlēšanām, ja vien jūs tam noticējāt, lai paliek uz Andra Šķēles sirdsapziņas, es apmēram esmu redzējis to dokumentu daudzumu, kas ir jāiesniedz klātienē. Nu, šitik varbūt būtu jau daudz, vai ne? Patiesībā tur par metru nav runa, bet turpinot šo tēmu, viens lauksaimnieks ir ar mazām kusmām tomēr uzrakstījis, ka vai nesanāk tā, ka maziem vidējie lauksaimnieki tiek drupas tā kā stumti malā, jo laukos tomēr ar kaut ko citu, kā vien lauksaimnieci nodarbotojies, bieži nemaz nevar. Jūs varat piekrist šim apgalvojumam, jo no otras puses Eiropas nav kopumā kā vismaz 40% tieši lauku atbalstam aiziet. Nu, ne tikai tas mazie un vidējie lauksaimnieki dabū lielāku atbalstu, nekā lielie uzņēmumi. Aha, tīri proporcija. Ne dabū vairāk nav. Labi, sveiki, Eiro Info tālrunis. Labdien. Labdien.
Es teikšu, ka ir kaut kāds atbalsts autoservisiem. Autoservisiem atbalsts? Tikko jautājums laikam jā, tika atbalsts, būvēts atbalsts. Un atbildēts? Vai jums ir kaut kāds papildinājums pie tāks jau tika atbildēts? Nē, es uzdevušu šo jautājumu, es viņu ar klausu galam kaut ko dzirdēju. Nu jā, tikko kāds cits to vaicāja un jums bija precizējums, ko gribat uzzināt, jā? Jā, man ir precizējums, vai ir kaut kādi ierobežojumi, cik vecs uzņēmums ir un tam līdzīgi. Tas ir svarīgs jautājums. Daini, vai ir ierobežojumi? Jūs varat sākt atbildēt, vai ir ierobežojumi? Cik vecam ir jābūt uzņēmumam, lai tiktu pie šī atbalsta šajā programmā? Tad izstāties vēlreiz tos ierobežojumu jautājumus. Autoservisam konkrēti, bet vispār. Lai saņemtu pilnu atbalstu, uzņēmums nevar būt vecāks par vienu gadu. Daļēji atbalstu var saņemt jau praktiski uzņēmums, kas ir ne vecāks par 3 gadi, bet pēc jaunām izmaiņām, dibinot jaunu uzņēmumu, var arī saņemt cilvēks, kam ir jau uzņēmums, bet dibina jaunu uzņēmumu. Jā, bet saņem daļēji. Jā, daļēji jūs varat apstīties prezentācijā, tur ir tabuliņa, kur ir redzamas divas ailītes, ko saņem viena grupa un kādus atbalstu saņem otra grupa. Jā, bet man ir situācija tāda, man ir uzņēmums apmēram 3 gadus, bet aktīvas darbība ar autoservisu, tieši autoservisu, ir nepilns gads, šis ir 11. mēnesis. Mums vecuma rēķina no reģistrēšanas brīža uzņēmuma reģistrā. Diemžēl. Bet katrā ziņā, ja jums ir vecāks pa 3 gadi, un ja jums ir kāda laba ideja, ko jūs gribētu realizēt, jums ir iespēja veidot jaunu uzņēmumu un startēt uz mūsu programmu. Es runāju tieši domāju startu programmu 2. Jā, lūdzu. Te jautājums vai Zane prasa, vai jūs varat pateikt kādu tādu superīgāko piemēru, kam tika piešķirts šis kredīta atbalsts, kāda veida uzņēmumam, jo tas bišķiņ tikai sasaucas ar to, ko lauksaimniekam mēs jau it kā no viens puses atbildējām, un jums pārējiem uzreiz apdomājiem būtu perspektīvākās nozares, kur vajadzētu darboties, lai tiktu pie šīm te investīcijām. Te arī viens tāds jautājums, vai vispār mums pašiem kā nācijai ir skaidrs, kuras ir perspektīvās nozares, kuras vajadzētu atbalstīt. Es teikšu tā, ka mazam biznesam nav tik izteikti tas nozaru sadalījums, ja? Jo mazu biznesu var sākt jebkurā nozarē praktiski, jo tur neiet runa pa lielām naudām un neiet runa, cik viņa perspektīva, jo visur var atrast kādu nišu, kas ir atbrīvojusies un kur var ielīst ar savu biznesu. Vai es varēju saprotu ar vārdu mazu biznesu, jūs tikpat labi saprotat viena cilvēka uzņēmums, pats sev direktors, pats sev sētnieks, pats sev, es nezinu, tas... Reālā darba darītājs kaut kādu pakalpojumu sniedzējis un kurpnieks. Nē, ne tikai, bet pamatā jau šī mūsu starta programma domāta ir tādiem cilvēkiem, kas palikuši bez darba, kas ir negrib vai strādāt pie darba devēja. Jūs tieši neskatāties mazliet šķībi, ja tu esi tomēr bezdarbnieks, kā lūzēts, tur vēl kaut kas tur. Ir tāds. Pilnīgi nē, uzreiz pasaka. Jā. Svarīgi ir to, ko šis cilvēks var, tātad viņa pieredze. Viņa zināšanas, viņa izglītība, varbūt, viņa, un viņa spējas. Viņam nav pieredzes. Labi, bet viņam ir, varbūt, zināšanas, un pieredze viņš iegūs. Viņš var iziet mūsu apmācību, viņš var konsultēties pie mūsu konsultanta. Pieredze viņš var savākt arī informācijā, ko var dabūt dažādu izglītojošos materiālus. Jūs pats vēl esat gados jauns, esat mēģinājis jums teva? Nē, vēl neesmu mēģinājis, bet varbūt kādreiz sanāks ar pamēģināt. Okay. Bet to, ko es biju minēt par pieredzi, ir tāda atsevišķa programma, kas varbūt nav no struktūra fondiem finansēta, bet Erasmus jauniem uzņēmējiem. Un sazmēju to, ka tā ir iespēja cilvēkiem, kuriem ir biznesa plāns un kuriem varbūt ir teorētiski ideja aizbraukt uz citu Eiropas valsti, iegūt reālā uzņēmumā mēnesi, 6 mēnešus varbūt pastrādāt un braukt atpakaļ ar reālu pieredzi un tad savu uzņēmumu dibināt nevis tikai uz teorētiskās bāzes, bet arī ar praktisku pieredzi. Un plus vēl tas būtu tāds, nezinām, gudrs veids, kā varbūt viens otrs īrijas latvietis, kuram tagad tāds pats bezdarbs Īrijā kā Latvijā, tomēr atgriezties tēvzemē un dabūt normāli gan savu piķi, kaut kas jau no Īrijas varbūt ir kabatā atbraucot. Būsim reāli, tas arī varētu būt kā pilnīgi normāls sākums, jo tajā iegūtā pieredze ir baigā lieta tomēr, vai ne? Labi, kaut kas papildinājums jums pie tās idejas par to, kas būtu mūsu nacionālās tās nozares, kur būtu vērts Eiropas naudas guldīt, jo pagaidām, tā kā Dainis saka, dodam visiem, kuriem ir ticams vizīt. Nozare, nē, bet ja mēs skatāmies nepēc atkarībā no programām, tas nozares mainās. Tas, kas ir gandrīz visur atbalstāms, ir eksports, tad ir
jo lielāks ir eksports uz šo brīdi, vai eksporta potenciāls nozarē, jo augstāks izredzes ir. Un dažās programmās var arī paskatīties tās, kuras tiek uzskatītas valstiskā līmenī par nu, tam atbalstām. Nu, jā, tikai pirmsvēlēšana laikā neviens politiķis neutrošinājās valstiskā līmenī, viņas baigi daudz nosaukt. Viņas, mēģistrāde, kaut kāda mašīna būt, bet tā daudz viņa nebija. Viņas var paskatīties MK noteikumos, viņas ir atrunātas. Ir, jā? Jā, nu kaut vai, nu piemēram, pēc IT vai mežstrāde, nu kaut vai, nu var paskatīties jaunu produktu programmu un tur viņš ir atrunāts. Labi, okay. Sveiki, labdien, Eiroinfo tālrunis. Labdien. Labdien. Es vēlētos noskaidrot, es dzirdēju tādu jūsu interviju Latvijas Radio 2. Jā. Jā, par to, ka ir iespējams saņemt konsultāciju. Jūs runājat, laikam, par Daiņu interviju Latvijas Radio 2, jā? Dainis runāja, kurš runāja no jums Latvijas Radio 2 šodien? Neviens, nē, nu Latvijas Radio 2, jā, konsultācijas te ir, un šis ir Eiroinfo tālrunis. Sāciet uzreiz arī jautājumu, kas jūs bija uz sirds. Jā, es vēlētos varbūt pieteikties, man vieglā būtu vizīte, jā. Ā, vizīte pie jā. Bankas vai pie reģionālā informācijas biroja, kur par visiem struktūru fondiem vai var izstāstīt, vai mums te ir arī viens dzīves biznesa konsultants arī blakus. Interesētu vispār, kāds ir tagad aktuālie tīri, aktuālās tās programmas, ka... Vai jums ir pieejams internets? esmaja.lv, mēs te pat izvēl jau stundu ētrā par to runājam, un ja jūs pasakot mūsu tiešraidē, tad daudz ko no tā visa jūs varētu saprast, jo tagad jūsu jautājums ir pārāk vispārīgs, lai es dotu kādam klausulu un kaut ko konkrēti atbildētu. Mēs jau stundu par to runājam, varat pievienoties vienkārši mums tiešraidē. Ir okei okay tā? Jā. Labs ir. esmaja.lv, mēs diezgan daudz esam tur salikuši iekšā arī prezentācijas, kuras jūs varat izlasīt. Jebkurš, paldies jums. Jebkurš, protams, var uzdot savu konkrēto jautājumu par šo tālrunu 7211, nē, 67211111, cik tur vajag vienu, ja klieciet klāt. Tas ir Eiroinfo tālrunis, varat šeit mūsu tiešraides komentāru sadaļā jautāt savus jautājumus. Visiem trim ekspertiem, varbūt tie, kas nesen tikai pieslēgušies, es vēlreiz paskaidrošu. Dainis strādā Hipoteku bankā, Ģirts strādā Eiropas Savienības reģionāla informācijas centrā. Kas patiesībā ir durvis, pa kurām ieejot, var saprast, kura Eiropas naudas lādīte ir man domāta, vai ne? Nu, pēc būtības. Un rekur ir vēl viens dzīves biznesa konsultants, kurš neprasa par katrām savām konsultācijām uzreiz latus, bet prasa tikai tad, ja konsultācijas ir bijušas ļoti veiksmīgas. Atbildam uz vēl vienu telefonu zvanu. Labrīt, Eiroinfo. Dien. Dien, es tikko zvanīju. Jā, ok. Jā. Vēl vienu jautājumu par autoservisu precizēt. Es tad dodu jums Daini. Tas autoservis ir reāli vēl vēl. Vēlēju precizēt vēl vienu jautājumu. Par to jauno ideju. Jaunā ideja, tā jaunā ideja ir jums jau kam pavisam jaunam, vai tas vienkārši ir par uzņēmumam kaut kas? Nē, nu jūs varat kaut ko uzņēmumam uzlabot, kā piesaistīt jaunus klientus, piedāvāt kādu papildus pakalpojumu, līdz ar to iegādāties kādas iekārtas, kas jums nav nu, tādā veidā. Nevajag kaut ko kardināli jaunu domāt, lai varētu piesaistīt naudu šajā programmā. Varbūt ir kādā papildus, ka citu nozari sēru arī tāds variants ir? Nu, tad iet runa par jaunu uzņēmumu dibināšanu, droši vien, un tad varbūt tās visas sfēras, kas ir pieļautas šajā programmā, tās arī jūs varat prezentāciju apskatīties. Par autoservisu varu papildināt to, ka arī ir pieejama arī otra programma laukatbalsts dienestā, kas ir ar nelauksaimniecisko darbību. Tas ir pārējie no lauksaimniecības uz... Tas ir domāju vienkārši... Jābūt bijušajiem lauksaimniekam. Jā, ir tikai nosacījumi tādi, ka ir jābūt lauku teritorijā, tā skaitā pilsētām. Ārpus pilsētām ir 5000. Un otra lieta uzņēmums līdz 10 darbinieki. 9 ieskaito 10 nē. Uzņēmuma vecumam tad vairs nav nozīmē. Bet ir cita atbalsta, tas ir atbalsts līdz 50% apmērā. Nu jā, tas tipiskais Eiropas Savienība jau vienmēr dod pusi. Sveiki, ir jau info tālrunis. Labdien. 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 Man jautājums ir bankas pārstāvjiem. Bankas pārstāvjiem, Dainim, lūdzu. Lūdzu. Labdien. Jautājums sekojuši. Man ir projekts apstiprināts Ladā. Ir piešķirts Eiropas finansējums 50% no attiecināmām izmaksām. Ir grūtības
saņemt finansējumu, jo tur dažādas programmas, kas arī paredz 25% uzņēmēja līdzdalību. Dabīgi, ka jaunam uzņēmumam tādas līdzekļas un arī, teiksim, nekustamo īpašumu, kas varētu būt līdzvērtīgi 25%, nav. Vai, sekojuši jautājums, vai šie 50%, ko piešķir Eiropas finansējums, nevar būt kā uzņēmēja līdzdalība? Nu, tā nav līdzdalība mūsu izpratnē. Nav, jā? Nē. Nu, cik jums liela summa ir jūsu projektam? 70 000. Nu jā, nu gluži neatbilst mūsu starta programmai, kuri maksimāli iegriezt 60 000 projekta summa. Nu jā, ja gribat lielāku summu, tiešām mums ir bankā arī šādi izaugsmas aizdevumi ir paredzēta atkal viena programma, tur ir tiešām tie 25% līdzdalība ir nepieciešama. Bet tā nav, vienmēr ir vajadzīga naudā, varbūt arī mantiskais ieguldījums projektā. Jums jau ir kaut kādas sēkas, jums ir kaut kādas iekārtas. Šis projekts paredz pirkt iekārtas. Bet jums jau kaut kas nav jau sagādāts priekš šī te projekta? Nē, viņš ir tikko uz... Nav pilnīgi nekā. Nu, diemžēl mums tie 25%... Iekārtu, un šīs iekārtas jums, nu, nepaliek, nevarētu būt kā šis. Nē, nu, jums variants vēl varbūt kādu investoru piesaistīt? Ar tiem, nu, investoru piesaistīšanu 25% apmērā tas varētu būt līdzēts. Diemžēl tad jāpadalās ar. Labi, paldies. Lūdzu. Nu jā, šis ir tipisks gadījums, ka cilvēks ir pārreikinājies, vai ne? Viņš ir atvēzējies uz nenormālu. Jautājums par starta kapitālu varētu pierēst, mēs neatbildējām. Tiksim līdz starta kapitālu, bet iznalizējam šo jautājumu. Cilvēks ir dabūjis lauka atbalsta dienestā naudu, lielu naudu, pusi maksā eiro. Un viņš saka, ka viņam nepatīk, ka katrs ceturtais lats, proti 25%, viņam ir jāliek no sevis. Un tagad viņš skrien uz banku un mēģina, es atvainojos, bet vēlreiz dabūt Eiropas naudu arī tam robiņam, kas būtu pašam it kā jāmaksā. Tas viņš būtu pirmkārt nereāli no manis kā nodokļu maksātāja Eiropas pilsoņa, kurš maksā tam džekam atbalstu, dot viņam 100% par ko? Labi, tas ir viņa biznesa spējumi, jo tad viņš ar mani vairs nedalīsies. Nu, piekrītiet, šī loģika cilvēkiem dažkārt ir tāda paspīlēta. Tas nav tas gadījums, ka cilvēks ir mēģinājis dabūt naudas dēļ, un tagad ladā plēš matus, ka tā īsti netiek klāt pats, jo nevar patiesībā uzsākt. Nu, te ir patiesībā drusku, varbūt arī šādi, bet man... Es savīdzinu prācis. Jā, jā. Ir arī otra puse, kas atbild arī uz jautājumu, kāpēc netiek izņemts Eiropas Savienības naudas. Tad diezgan bieži, gatavojot projektu, viss, kas man ir vajadzīgs, ir izziņa no bankas, viņa man naudu dos. Mm-hmm. Pēc tam, kad man projektu apstiprina, reālā situācija es naudu nedabūju. Un tas, jo man kompensēšana ir savs, ja? Nu, kaut kas ir noticis, kāpēc es nevaru savai attīstībai. Banka ir vairs neuzticās. Jā, un līdz ar to tas projekts virtuāli ir apstiprināts, un gadījumā, ja es viņu realizēju, es arī to pusi vai 25%, nu nav svarīgi, cik dabūt apakaļ, bet es nevaru realizēt projektu. Man nav apdrozāmie līdzekļi, lai viņu vispār realizētu. Un šādi gadījumi patiesībā ir ļoti daudz, un tas ir viens no... Un tad saka, mēs te dubjus Eiropai, ka lūk Eiropas liktā vai valdībai vai kam. Kaut kam patiesībā cilvēks ir, nu es atvinojos uzlikt augstāk par savu dibenu, nav varējis ne vietas. Nu iespējams, bet jautājums ir par to, kādā veidā banka ir apsolījusi viņam to kredītu. Jo viņš sniedzot projektu, protams, ka rēķinās runā ar banku, ja viņš ir visi izdarījis pareizi. Un viņam saka, jā, tev nauda būs. Tu varēsi realizēt, un tev ir tāds un tāds atmaksas grafiks. Un ja gadījumā šo te naudu beigās viņam neiedod, tad uzņēmums paliek, pirmkārt uzņēmums paliek nerealizējot, bet kas vēl trakāk, tā nauda, kas ir rezervēta šim uzņēmumam, kas nevar realizēt, viņi paliek iesaldēti. Nu jā, viņi neaiziet arī kādam citam. Viņi neaiziet arī kādam citam. Mēs vainojam valdību, ka lūk maz Eiropas naudas apgūst. Kaut kā, pēc viens ir uzlicis ķepu, iesaldējis viņu,
īsti, nu suns uz sienu kauts, ja? Pats ne, citam nedod, ja? Nu, es to vairāk no otras puses skatītos, bet... Okay. Es varbūt papilnot arī bija tas iepriekš, tas jautājums par to, ka kāpēc netiek apgūta Eiropas Savienības līdzekļi. Tad viens no iemesliem, nu, kas varbūt mazākajās situācijās notiek, ir tas, ka varbūt tas projekta konkurss vēl nav izsludināts. Jo, ja projekta konkurss izsludina, tad nu, gandrīz vienmēr visas projekta pieejamo finansējumu, tā kā sadalas konkrētiem projektiem, nav tā, ka izsludina projekta konkursu, nauda paliek pāri. Bet tā lielākā problēma ir tā, ka tie, kas to naudu ir saņēmuši, viņiem nav finansējums, ar ko šo projektu uzsākt. Viņiem varbūt iesniedzot projektu pieteikumu pat izziņu neprasīja no bankas. Viņiem neprasīja, kur tā nauda būs pieejama, bet viņiem lūdz iesniegt tā, ka projektu apstiprina. Un tad viņš saprot, ka pie bankas vajadzēja vērsties jau tā, ka projektu rakstīja. Bet tas ir specifiski par lauku atbalstu dienestu. Nē, tas ir vispār. Nē, tas ir vispār. Ok, labi. Vēl viens jautājums, un tas ir ļoti konkrēts. Kā tad ir? Tas ir bankai. Par īpašnieku galvojumu 30% no kopējā aizdevuma. Vai nepārsniedz 10 tūkstoši latus. Tas nozīmē, ka ja es realizēju biznesa ideju par maksimālo summu 54 tūkstošiem plus pašfinansējums, biznesa maksāt nespējas gadījumā manas privātās saistības, tad arī nepārsniegs 10 tūkstošus šīs te saistības, tad ja jau es ņēmu kredītu automā vai citā vietā, tomēr tad es atbildu par visiem, cik tas nāk, 64 tūkstošiem. Nē, nu, galvojuma gadījumā jūs kā privāta persona atbildat ar šiem te maksimālā summa 10 tūkstoši. Aha, tad te ir tas skaistais mīklis. Bet 30% no projekta, sevi, ja? Jā. Nu, tur ir, jā, tas risks sadalīts starp valsti, Eiropu un banku. Tad šis varētu būt viens no iemesliem, kāpēc apdomīgs cilvēks, kā šis katrā ziņā ir, varētu tomēr, nu, tā kā kaut kur, kur pats varbūt nav 100% pārliecināts, kā aizies un notiks, tad automs ir īstā vieta tomēr, ne? Nu, tieši tā. Labi, vēl viens jautājums no Anda. Izveidojusies situācija, ka divas veiksmīgas idejas, ko banka izvērtē un saka, ka varētu būt abas labas. Vai var pretendēt uz automu programmu abi projekti, vai jāizvēlas man tomēr tikai viena ideja, un otrs variants varbūt, ka viena ideja automu programmai atbilst, otra tomēr ir atbalsts dienestu, lauku atbalsts dienestu saistīta, vai es varu vienlaicīgi gatavot abus projektus un būtībā ar abiem rulēt. Nu, sanāk, vai divi uzņēmumi vai kā? Teorētiski viens uzņēmums var realizēt arī vairākas idejas. Un vēl jau vairāk, ja viņš jau dara vienu ladā. Jā, nu, precedenti mums nav tādi, bet teorētiski tā var būt. Nu, bet bankā teica, abi labi, nu, forši, lai viņa beidzās. Nu, tas ir ļoti labi, viņš arī diversificēs savus riskus, ja viens, piemēram, viena ideja nerealizējās, tad otra realizēs. Bet jūs kā banka, kad izvērtēsiet, jūs uz šitādu džeku, kas uzreiz un daudz, un varbūt viņš tikai iesācēs, es nezinu, prāni. Uzreiz un daudz, tas nav noteicošais, ja? Noteicošais ir, cik viņš savas idejas ir argumentējis, pamatojis un pierādījis, ka viņš viņas spēja realizēt. Nu, ja banka jau teik uz kāpi labi, tātad viņš ir drīzāk gājis uz kursiem automā, viņš ir drīzāk daudz ko jau sapratis un tiešām baigais zelis, lai viņam beidzis vairāk nodokļu valstī paliks. Nu, protams, nu, vēl jau gan jāsaka, ka tomēr varbūt tomēr vēl pārmērīt 5 reizes un izvēlēties tomēr vienu projektu, ja, un atstājot to otru rezervē, jo šādas programmas jau, es domāju, būs un būs arī nākotnē. Tā, kad var realizēt vienu projektu, paturot prātā otru, un pēc kāda brīža, ja tas pirmais aiziet, realizē nākamo projektu. Aha, var cikot nestrept karstu, jo tā nauda, kā jūs teicāt, būs līdz 2011. Nu jā, nu gluži vienā programmā tas nesanāks, ja? Nu, ja viņš vienreiz ir atbalsts dabūjis, otrreiz viņš nevar, bet viņš var aizdevumu gan papildu saņemt vēl, nu līdz tiem 54 tūkstošiem maksimālo summu. Te bija iepriekš viens jautājums, ko es neteicu jums, jo iezvanījās telefons. Kādas ir reālās konsultanta izmaksas, cilvēks vēlējās zināt? Nu tā, pavisam reāli, ko jārēķinās, bez kā minimāli nevarēs. Un tad vēl laikam tie procenti no peļņas vai kaut kā tā, ja? Principā ir tā, ka es varu pa mums atbildēt. Jā, nu, jā. Nu, ir ļoti dažādi. Nu, sākot no 300 latiem līdz 10 tūkstošiem vispār tirgu bet tas ir par vienu no projektu. Kā? No tā, bet, ka tie 300 lati ir džekam, kas nemaksā nodokļus un pa vakariem nu, sēž mājās un kaut ko uzrakst. Tātad tas ir nelegāli. Bet es varu atbildēt pa mums. Tātad, līdz tam brīdim, kad cilvēks nolēma jau gatavot projektu nekādas, tātad idejas pārbaudu monitorings mums notiek pa velti, no tā brīža, kad tiek uzsāks darbs pie projekta sagatavošanas, tad tie ir nu, standarta vidējos projektos no 2 līdz 10% no tās summas, kas tiek apgūta apakaļ.
Tātad ir projekta summa, ir kaut kāda summa, kas tiek atgūta. Jūs gaidat diezgan ilgu laiku, jo dažkārt projekts ir varbūt divu gadu garumā, un tikai tajā trešajā gadā jūs reāli ieraugat to naudu tam cilvēkam, ko Eiropa viņam ir atdevusi par realizēto projektu. Nu, atsevišķos gadījumos, jā. Un tad jūs esat gatavi, teiksim, arī, nu, var teikt, gaidīt kopā ar šo un palīdzēt viņam, lai viņam veicas, lai pēļiņi arī paliek? Nu, principā tā jau arī notiek. Nu, tātad... Ja mēs sākam strādāt ar kādu uzņēmumu, tad tā ir ilgtermiņa sadarbība, tā ir nevis tikai projekta sagatavošana, bet arī ieviešana, tad tas ir tik ilgs, cik ilgs projekts. Tad tas var būt arī 5. Ok, te Valtam ir viens jautājums tikko. Ko darīt uzņēmējiem, ja saņemts atbalsts, bet īsti neiet kā plānots un to nevar atdot? Nu, atzīmst, kaut kas neklapē. Vai tiek piemērots kādas sankcijas? Jā, bet tad kādas? Nu, varbūt uzzīmējami trakāko bildi. Tas ir par fondiem, vai tas ir par aizdomu? Ja Eiropas Savienības naudu viņš ir dabūjis, un viņš kaut ko neizdara to, ko Eiropai bija sasolījis, kas notiek? Viņš nedabūna visu Eiropas naudu, tā tad 50%, ja viņam ir 50%. Bet tas no konkrētās situācijas atkarīgs. Atkarīgs, ko viņš dara, jo jebkurā programmā var rakstīt papildinājumus, grozījumus, labojumus. Ja tas cilvēks vienkārši neko nedara un neinteresējas, tad sliktākais gadījums ir tāds, ka naudu var neatdot. Nu, ka viņš var pazaudēt visu. Vai pie jums reģionālās attīstības... Reģionāla informācijas centra. Es ļoti atvainojos. Man liekas sarežģīts tas nosaukums, bet ļoti labi iestādi. Viss kārtībā nosaukums tikai sarežģīts. Vai pie jums var cilvēks aiziet un godīgi paprasīt, veči, man tagad ir šitāda lieta. Nu, zin kā, kauns iet pie tā, kas deva nav un tur tās visas institūcijas, bet aiziet pie jums tā kā izstāstīt, tu kā tāds anonīmais... Tālgums, nezinu, alkoholiķiem. Nav pie mums nākuši, nu varbūt viens, divi gadījumi tāds ir bijuši, kas tā kā daļēji konsultējas, bet principā, nu ja varam, tad atbildam, ja situācija specifiska, nu tad vienalga iedodam konkrēti cilvēku, konkrēti telefonu, pie kuram ir jāzvan un jāprecizē. Bet, vai es pareizi saprotu, kungi, tā pamatīdēja, nu pie Eiropas Savienības naudas ir baigi grūti nozakt, proti nerealizēt un sabākt kabatā. Pirmais, tu var dabūt naudu patiesībā tikai tad, kad tu esi pie īstam realizējis un pierādījis, ka tā būve, ko tu solī, ir uzbūvēta, reāli dabā stāv, ja? Cilvēkiem nu nav nekādas makinācijas, es sabāšu kabatām aizbraucu uz Tenerifu un čau. Vienmēr ir izņēmumi, bet pamatā, jā, pamatā ir tā, ka vispirms sava nauda jāiegūda un pēc tam var gaidīt apakaļ. Un jūs bankā redzat, ka šī Eiropas nauda ir lielāks neatmaksāšanas risks vai mazāks? Nu, reāli bankai taču kaut kāds zaudējumi vienmēr ir, kad kreditē kādu. Nē, nu mūsu atbalsts sadalās no aizdevuma un vēl atbalstiem dažādiem, kas ir varbūt tā kā šīs programmas ietveros granti, jeb naudas dāvinājumi. Tātad ir aizdevums un ir šie dāvinājumi. Kas notiek, ja projekts nerealizējās? Ja? Tātad te atkal ir divi varianti. Ja viņš nerealizējās kaut kādu blēdību rezultātā, ja? Tad, protams, bankai tiesības atprasīt gan aizdevumu, gan arī grantus. Ja? Ja viņš nerealizējās kaut kādu ekonomisku apsvērumu dēļ, ja, krīzes dēļ, ja, pieprasam aizdevumu atmaksu. Ja, tas ir tas, kas ir jāatgriež. Ja. Grantus tādā gadījumā, nu, ja viņš ir ekonomiski pamatojis kaut kādu biznesa neizdošanos, mēs šos grantus neatprasam. Mm-hmm. Skaidrs, labi. Ivars, tomēr vēlreiz par lauksaimniecību. Banka ir Eiro un ir Eiro. Un ir gatavi palīdzēt ēku celtniecībai tehnikas iegādēji, bet negrib atbalstīt, piemēram, gotiņu iegādi. Ja es ražoju pienu, skaidrs, ka lielops gotiņu ir piena mašīna, viņš raksta, un nu, bez tās gotas nevien nodarboties ar piena ražošanu. Kur tad ir tas jūsu teiktais atbalsts ražotājiem? Viņš vienkārši nav sapratis, ka baidzējies lauka atbalsts dienestā. Viss tas, ko viņš saka, ir pareizi, tikai jāiet pa citām durvīm. Nevis uz Hipo banku, bet uz lauka atbalsts. Pareizi? Ne jau tikai Hipo banka vienīgā, kas kreditē, ja, kas izsniedz komerca aizdevumus. Ja. Varbūt šim konkrētam cilvēkam vai šim uzņēmumam vai šai lauku saimniecība ir kaut kādas citas problēmas, kāpēc viņš bankā nevar saņemt šo te kredītu. Aha, ja? Un to viņš ir vai, jā, un varbūt... Būsim godīgi, jums ir noteikti jāaiziet uz atvērto durvju dienu, patiesībā pasākumu reģionālajos šīs te Eiropas naudas info punktos, lai kur jūs arī nedzīvot Latvijā, tāda ir vesela cik astoņi? 5 tā kā, okay. Informācijas centri un vēl dažiem informācijas centriem ir tā kā filiāls. Jā, piemēram, viens ir Madonā, bet ar filiāli... Alūksnē centrs, Madonā ir filiāli. Ja jūs iesiet esfondi.lv mājaslapā, jūs šos reģionālus infocentrus visus varat redzēt, kur jums ir tuvāka adrese.
pat šodien darba dienas ietvaros jūs jau varat aizbraukt un piemērot šie cilvēki, kas strādā šajos centros, mums ir solījuši īpaši šodien sumināt ar kafiju un kūciņām arī tos, kas atnāks ar savu biznesa ideju šodien. Es nezinu, vai visur būs kūciņi, kafija gan ir ielies. Varēsiet izsūdēt gan bēdas par to, kas neiet, gan arī savas idejas un vīzijas izskaidrot. Mēs mēģinām atbildēt it kā tā ļoti teorētiski, bet katram nu, jācer, ka dod kaut kādu kniperi praktiskai uzvarai un sākumam. Tā, Dāvids mums prasa, cik varētu izmaksāt biznesa plānu uzrakstīšanu, ja naudas summas apgrozījums ir 10 tūkstoši lati. Nu, tas skaidrs ir jautājums jums. Nu, atkal ļoti dažādi. Nu, ko viņš tajā biznesa plānā grib, priekš kā viņš ir vajadzīgs? Ja tas biznesa plāns ir Eiropas projektam, viņš ir daudz vienkāršāks. Ja viņš ir bankai, viņš ir daudz sarežģītāks. Tā kā, nu, nevar es precīzi pateikt. Nu, no 100 latiem atkal pie mājaražotāja nosacīt runājot, tātad pie kādu studentu, kas to mājās uztais līdz tiem pašiem 10 tūkstošiem, ja viņš ies uz Ernstu un Jānku, piemēram. Nu, Ernest un Jānku nebiedējies cilvēku. 10 tūkstoši projekts, tikai Ernest un Jānku. Es ieteiktu, varbūt cilvēkam pašam mēģināt šo te biznesa plānu uzrakstīt. Cilvēkam 10 tūkstoši nav tā summa, ja par ko tiešām, kā Šķēle teica, esot teicis, ka vajag metru biezu biznesa plānu. Lai tam Šķēlem veicās, viņš pats kā dzīve izmantojiet mūsu programmas iespējas, atnāciet pie konsultanta, izejiet apmācības, ko jums piedāvā šis konsultants. Konsultants ar jums bez maksas palīdzēs pakonsultēt šī te biznesa plāna sastādīšanā. Ok, vēl viens jautājums. Un vēl vienu pateikšu, kad nu, mēs nepiekasamies varbūt izvērtējot biznesa plānus par viņu noformējumu. Ja? Vai tur ir kaut kādas drukas kļūdas vai komati salikta. Ja svarīgi, ka tā būtība ir tā biznesa jēga, tur ir iekšā. Un jūs par to esat pārliecināts, un jūs viņu tur esat ierakstījuši. Un tas ir ticams, redzams, jā, un tas ir ticams un pārbaudāms, jā, un ja jums tāds biznesa plāns būs, jā, ticiet man, ka jūs dabūsiet finansējumu. Te man Artis šitien pateicis Mārķina CLV arī, protams, visu kungu adresītas tiks publicētas un visas šīs idejas būs, mēs neesam banka. Jā, es atbildēšu tā, tad arī ar 1000 latiem var uzsākt biznesu un darbūt arī atbalstie mums. Nu, Šri Lankā var uzsākt ļoti labu biznesu par 1000 latiem. Latvijā mazliet sarežģītāk. Jā, tas ir kā mēs rēķinam, kā nesam. Protams, kā ir tās. Papildināšu ar to, ka tas viss atkarīgs arī no tā, kāda veida uzņēmējdarbība vēlas uzsākt, ir citas atbalsta programmas, lauka atbalsta dienestā, kas tika minēts lauksaimniecība, mežsaimniecība, nelauksaimniecība, ir arī tāda atbalsta programma bezdarbniekiem nodarbinātības valsts aģentūrā, kuru gan šogad arī un... Jā, tas saucamā 4000 labs programma. 2000. Tagad jau 2000. Jā, tā ir ļoti laba programma. NVA mājaslapās ar citu ir viens reāls veids, un tad, ja jūs biznesa turēsies uz ūdens nākamos 5 gadus, NVA mājaslapā šī 2000-nieku programma izlasiet par to. Ir tieši tā pati ideja arī apmācības, līdzīgi kā Hipobanka pasniedz, un otrs, ka jums tie 2000 nekad nebūs jāatdod, ja jūsu biznesa patiešām arī rullēs. Tā ir, tad, nu, patiešām pārvēršās par grantu, nevis par bankas aizdevumu, kurš tomēr kādu brīdi ir jāatdod. Nu, re, Eiro Infotāli, mums iezvanījās, labdien! Sveiki, labdien! Sakiet, vai es drīkst atsot jautājumu? Protams. Par biznesa inkubatoriem. Par biznesa inkubatoriem, man liekas, tas tad ir biznesa konsultantam drīzāk. Bet, protams, ka uzdodiet. Jā, tu domāt, tā ziņā, jā, man ir man kā prezentācija, nu, to, ko es vēlos, pierādīt, atsniegt. Sakiet, varbūt, vai ir man arī jāreiz, ka tādu rūmu no savas puses, ja es mēģinu iesaistīties kādam biznesa inkubatoriem Latvijā. Darbības laikā jums noteikti būs jārēķinās arī ar savu ieguldījumu. Viņi pilnā apmērā nekad nedod visu finansējumu. Detaļās daudz nezinu. Es domāju, ka īstenībā es varētu droši vien, ka vairāk ģirtam šo jautājumu iedot, jo viņam arī prezentācijā viņi ir, tā kā viņš nu, detalizētāk varēs atbildēt. Ok. Ģirta, tavā prezentācijā 23. Lapus, ja nemaldos, un Ģirta prezentācija var atsvērt zem šī tiešā slodziņa. Jums tieši bija kāds jautājums par biznesa inkubatoriem? Tieši, es vairāk to domāju tā kā par pašu sākumu, jo man ir ideja, es vēlos iet uz biznesa inkubatoru, vai man ir arī arēķināt ar savējiem ieguldījumiem sākumā? Sākotnē es domāju, ka jā, bet viss atkarīgs no tā, kāda veida uzņēmējdarbība jūs tur uzsākat, jo biznesa inkubātors, ko viņš piedāvā, viņš nepiedāvās jums finansējumu, viņš piedāvās jums iespēju par zemākām izmaksām telpas nomāt, viņš piedāvās finanšu konsultācijas, cita veida konsultācijas, juridiskās, un tas ir jāstās principēs attīsties tieši es.lv.
tai sadaļā, kur ir tās prezentācijas, tad otrā prezentācija 23. Slaidā ir pirms kontakta informācija, kur tie biznesa inkubātori un viņi nu, nav kontakta informācija, bet tieši tie nosaukumi, principā tad pie viņiem, jo katram ir, nu, varbūt savu veidu pakalpojumi, nav tā, ka visiem standartā vieni. Tur jāstāst, kurā vietā un tad attiecīgi vai tajā vietā, ko viņi piedāvā. Bet noteikti savus ieguldījumus ir jārēķinās. Viņi 100% ne, iespējams, ka lielāks atbalsts pirmajā gadā, otrajā gadā jums vairāk jāiegulda, trešajā vēl vairāk un ceturtajā jau viņi vēlas, lai cits nāk jūsu vietā. Jā, skaidrs. Tad jūs, tas pirmais, tad vairāk tad sanāk man interesēties pie viņiem vaidzētu. Nu, principā konkrētā biznesa inkubatora, pa kuru jums ir tieši interese, viņi ir dažādās vietās vai tas ir, nu, nezinu. Valmierā, jā, tas būtu Vidzemē un tad ir... Vidzemē, jā, tas ir SIE RVJ, jā, nu tad pie SIE RVJ, un tad arī, principā, viņi zinās precīzi, kas, ko viņi piedāvā Valmieras pilsētā, biznesa inkubatorā. Jā, skaidrs jums. Paldies. Labi, lūdzam. Es varu piebilst, ka arī mūsu programmas ietaros mēs tikai atbalstam, ja cilvēks ir ticis biznesa inkubatorā. Tā tas jau ir viņam pluss jau. Jo ar inkubatorā tikšana jau ir tāds tā kā pārbaudījums, kas ir izturēts, ja? Tas arī ir pārbaudījums, jā, jo tur arī noteikti kritērija, kas tiek, ir ierobežojumi, tāpat kā mūsu programmā. Un ja viņš ir ticis un tur jau viņš saņem šo te atbalstu, nu, tur diezgan arī būtis atbalsts vismaz pirmajā gadā, tur līdz 85% no izmaksām. Bet tagad jums apiem bankai un biznesa konsultantam vairāk vien atturam, tas tika mērķēts, bet es domāju, bankai arī būtu godīgi to atbildēt. Kā nodrošināties pret tādu gadījumu, kad banka apsola naudu, bet, nu, kad jārealizē, beigās nedod? Vai var kaut ko vispār šādā situācijā pasākt? Tie ir teoretiski var, tad, ja uz bankas, ja uz projekta iesniegšanas brīdi vajadzīja tikai izziņa par to, ka banka apņemās dot kredītu, tad var jau vienoties par kredītu izsniegšanu. Tad uz to brīdi, ka jūs sniedzat, jums jau reāli piešķirts kredīts. Un tas nozīmē, ka bankai, un tā ir viņas suverēnās tiesības, tad ne? Kā ir šajā situācijā? Jums ja ir mainījusies kaut kāda situācija. Jā, bet daudz vienkāršāk ir atteikties no izziņas, tāpēc, ka izziņa juridiski nav, neko nenozīmē. Viņi ir labi žests. Izziņas ir divi veidi. Vienas ir, ka banka ir gatava izskatīt projektu, ja? Tas nozīmē, ka banka neuzņemās atbildību par šo vai gala rezultātā, tad viņi atbalstīs vai ne. Otrs ir, kad mēs jau iepriekš jau pieņemam lēmumu, ka mēs šo projektu atbalstīsim. Tādā gadījumā mēs jau izsniedzam izziņu, ka šis projekts ir atbalstīts, ir piešķirts. Nu tātad kredīts. Un tad jau viņš var, tad jau ir jau lēmums un okay. Viņš... Bet tagad padomāsim kopā, vai... Un te bija viens tāds jautājums pirms tam, kāds kungs rakstīja par to, ka viņš zina kādus uzņēmumus, kas ir nedomāts skatīties uz Eiropas naudas pusi, jo viņi zina, ka viņa biznesa ideja, kamēr tiks līdz Eiropas naudai, ir realizēts kāds cits un pēc darīs kāds cits. Un te ir kaut kas līdzīgs. Eiropas Savienība jau pēc būtības tik un tā izlaiž arī caur bankas sietu šo naudu. Vienīgais labums ir, ka pusi no tā tava kredīta, kas tev bankai jāatmaksā, atmaksās Eiropa. Bet, ja tas notiek tā ilgi un tev ir ātri ideja, ātri jāsarealizē, ātri jāgūst peļņa, varbūt pat tu veiksmīgāks būsi, ja nečakarēsies ar to Eiropas naudu, bet sāksi, nu, Eiropas nauda nav vienīgais risinājums visam. Varbūt es ļoti īsi atbildēšu šo jautājumu. Nu, pirmais vienmēr ir paranoiski cilvēki, bet ja paskatās kaut vai, teiksim, uz reģistrētiem patentiem Latvijā, tad viņi ir viens, divos gados labi jātātad. Tik unikāla ideja Latvijā izdomāt, ko gribētu kāds nozikt, nemaz, nu, nevarētu teikt, ka tā katru dienu notiek. Bet tik tiešām ir uzņēmēja darbības formas, kurās daudz izdevīgāk ir uzreiz ieguldīt savu naudu un sākt. Nu, piemēram, pēc programmatūra izstrāde, kamēr atgūst naudu apakaļ no Eiropas finansējuma, lai varētu sākt vispār strādāt pie programmas, viņam ir novecojusi. Līdz ar to, nu, tur, protams, ka gaidīt šos mēnešus nevar, bet ir... Kaut gan mēneši, cik es saprotu, maksimāli gaidāmais ir 3 mēneši, ja uzsniedz lielu projektu un cer no Eiropas kaut ko līdzinansēm, Eiropai 3 mēnešos jāsaka, došu vai nedošu. Jā, pēc 3 mēnešiem jūs zinat, vai jūs dabūsiet vai nē. Mēnesis vēl ir sagatavošana, kas jau ir 4 mēneši un tikai tajā brīdē es sāku kaut ko darīt. Nu, kas pa šiem te četri... jau pusgads? Klaus. Jā, un šajā pusgadā šī te programma, ja mēs runājam par IT, viņiem ir vērts. Protams. Tad tiek strādāts jau pie nākamās. Bet, nu, tie ir tā patiesībā, nu,
vai nu nozars vai atsevišķi gadiem. Un okay. ja cilvēks baidās par savu ideju, lai viņš neiet nepatentē, tur arī var nozakt, lai viņš neiet uz banku, tur arī var nozakt. Ne, jā, tā ir tipiskā latviešu domāšana, kas savā ziņā bremzē mūsu šo uzņēmēju darbības garu. Vai jūs bieži saskaraties ar tādiem cilvēkiem, kuri tā kā, tikai nesakiet nevienam, parakstieties, ka jums izstāstīja biznesa ideja, bet jūs nedrīkstat nevienam citam teikt? Jā, nu gandrīz tā kā jūs sakat, nu bieži nav, bet ir. Cilvēks nāk ar savu ideju, miljonu vērts projekts, ja, bet viņš baidās savu ideju kādam, ar kādu dalīties, līdz ar to visticamāk, ka viņam šī ideja paliek nerealizēta. Klau, vīri, vai var salīdzināt, ka Lijā, kur ir nu, parasti lielais biznes, kaut kāds tur braucieniem uz ārzemēm, eksports, ja tāds sarežģītais biznes, ir salīdzinoši sarežģītāks, nekā, teiksim, mazā biznesa uzsākšana, piemēram, Altuma programmā, visi šie jūsu jaukumi, ko jūs piedāt, vai citas, nezinu, lauku atbalsta dienestā, vai kur, te viens cilvēks saka, ka viņam bijusi pieredze rakstot visu tās atskaites teju vai pakāries, ja? Esot nenormāli, nenormāls, tas gan esot bijis par Lijā. Vai tiešām tā atskaišu rakstīšana būtu jāpārvar par nepārvaram varu, kas vēl galā tad neveicina naudas apgūšana kā tāda. Tā ir runa par iestādi patiesībā. Līdzi tiešām ir administratīva smagnē iestāde, un ir pietiekoši daudz dokumentu, kas ir jāiesniedz. Nu, un kā jūs vērtējat kolēģi no Ģipoteka bankas, tie nav parāk smagnēji? Nu, katrā ziņā, pilnīgi noteikti tie nosacījumi ir vienkāršāki. Atskaišu forma arī ir krietni vienkāršāka, bet te patiesībā nav jautājums par projektu lielumu, jo Lija administrē arī izstāžu projekts, kur ir 4000 lati, tātad arī maziņas projektiņas. Un tikpat sarežģīti? Un gandrīz vai tikpat sarežģīti. Nu, atkarīgs no programmas, protams. Ko jūs sakat par to sarežģītību? Nu, cilvēkam ir pamats teikt, ka Lijā ir smagnēji, bet ja tu sāc savu biznesu mazais, ātrais, fiksais, tomēr ir savādāk. Nē, nu skaidrs ir tas, ka pa visām šīm Eiropas naudām tiek prasīts atskaits, ja, tu nevari to naudu vienkārši ieskaitīt kontā un kaut kur iztērēt, ja, nu līdz ar to tā tad ir jābūt kaut kādai kontrolei par šīs te naudas iztērēšanu, ja, vai viņi tur izlietot atbilstoši mērķim, ja, un tā tālāk. Nu līdz ar to tā birokrāti ir. Nu mēs savukārt arī, mūsu programma arī ir dažādas atskaits, bet nu, jau mēs realizējam principā otro šādu starta programmu un cenšamies ar vien vienkāršot šīs atskaites. Kaut ko mācījušies. Jā, esam mācījušies gan no savām kļūdām, gan no klientu kļūdām. Tā, bet tagad no otras puses pasmies. Nav tā, ka bieži vien tie, kas lamā par to pārspīlēto birokrātiju, paši nav diez cik darītāji. Viņi ir drīzāk tie lamātāji, kuri tā kā gandrīz sevi attaisno, kāpēc viņš nav gājis un darījis. Oi, tur jau tādu birokrātiju, to jau neviens nevar. Nav tā, ka dažkārt tās tikai runas. Jā. Sāc darīt visu normāli. Nu, faktiski, tas jau arī radīja konsultantu nozaru, ka tomēr nav tā, ka ir tikai cilvēki, kuri attaisnojās, ka tas ir tomēr pietiekoši sarežģīts process, un līdz ar to vai nu laiks pietrūkst to darīt. Normālam uzņēmējiem patiesībā nav laiks sēdēt un drukāt atskaites priekš Lijas vai Lada vai priekš kaut kāds cits programmas, vai arī nu, vienkārši nav zināšanas, kā pareizi to izdarīt. Bet kā jūs redzat, ka cilvēks pamēģina, viņš iesāk, viņš skatās, ej, pagaidi, un tā jau viss latviski jāaizpild, tās prasības plus mīnus ir atbildāmas. Tās prasības, iespējams, arī pirms visu var izlasīt, bet citreiz, ko, piemēram, kad pie mums atnāk cilvēki un kad mazliet arī, nu, varētu teikt, sūdzās, kad dažkārt, ko viņi bija izlasījuši, viņi bija sapratuši ar to jēdzienu kaut ko vienu, bet īstenībā to jēdzienu kaut kur normatīvos aktos domāts kaut kas cits. Pazūdis tulkojumā, mazliet, ja tā juridiskā, eiropeiskā, ne angliskais, bet te juridiski aspekti, vienkārši, ko vārdus kādās kombinācijās lieto, nu, tas ir dažos specifiskos gadījumos, tas ir tāda problēma, bet pamatā jau, nu, nu jā, kad tas ir, cik viņi vai sarežģīti vai nesarežģīti, piemēram, vai Hipoteka bankā, kas ir starta programma vai Lija, nu tās tomēr ir dažādas programmas, dažādas mērķu grupas. Viena, kas jau ir esoši uzņēmēji un dodas jau uz izstādēm vai tādu plānu iegādāties ražošanas iekārtas, otra tāda, kas tikai plānu uzsākt arī. Tā kā, starp citu runājot par šo te viegli vai neviegli un starta programmu kā tādu, piemēram, šobrīd es zinu paralēli mūsu tiešraidē šeit Straupē, cik es zinu, Hipoteka banka ir devusies un organizē Vidzemē tādu informācijas kampaņu par to, kā iesaistīties starta programmā, kā pieteikties šajā apmācībā. Jūs pa visu Latviju tuvākajā laikā braukāsiet un zināt, ka katrs skatītājs, kas mūsu tagad seko, principā var ātri Hipoteka bankas Altuma programmas sadaļā jau uzzināt, kur nākamajā aizbraukt jūs satikt un pieteikties. Tur ir ļoti daudz informāciju un tiešām mēs strādājam pa visu Latviju ar marketingu. Mūsu departaments palīdz to mums un lai nu, mums vienkārši visi prasa ātrāk apgūstiet naudu. Ja.
valdība prasa Eiropa, prasa, jo mums jāsild ekonomika, jā, nu to mēs saprotam, kad jo mēs ātrāk apgūsim, jo šī nauda ātrāk ieies Latvijas apgrozībā, ekonomikas apgrozībā. Paklaub, mums ir pagājis trakais gadījums ar Aleksandru, viņam ir kruta biznesa ideja, viņš kruta. Bet ir arī parāds citā bankā. Vai var dabūt biznesa kredītu pie jums? Ja ir parāds, jautājums vai parāds vai kavēts. Parāds var būt kredīts, ja? Ja ir kredīts, svarīgi, lai viņš nav kavēts. Aha, ja viņš jau ir kavēts, ja? Diemžēl, tad mūsu programmā viņš nevarēs startēt, ja viņam ir kavēts maksā. Maksātāju sarakstā neceļ automu tev palīdzēs. Jā, priekš tam jau ir šie te kredītu saraksti un datu bāzes. Ok, mums ir vēl viens jautājums, te pāris cilvēki reiz mājā uz vietas arī atnākuši, jūs gribat mums prasīt ko konkrēti, es saprotu, ja? Jums tikai jātur mikrofons ir. Labi, jā, es tiepriekš klausījos par tām nozerēm atbalstāmām un neatbalstāmām, es te redzu, un tas jautājums bankai, konkrēti ir neatbalstāmās nozeres minētas vairumtirdzniecība. Kāpēc tā un kāda ir tam iemest? Ok, vairumtirdzniecība kā nozare, jūs prāt, nebūtu jāatbalst? Nē, te ir rakstīts. Šie te noteikumi jau uzstādīti šeit mūsu naudai, kas ir mūsu rīcībā. Šie te noteikumi ir Eiropas nosacījumi un ir arī mūsu valdības nosacījumi. Nu, tā pieņemsim. Un, principā mēs izpildām, viņi dod naudu ar šādiem nosacījumiem. Tad varbūt tur, maza konsultācija. Jā, tagad, ja man ir biznesa ideja nodarboties ar vairumtirdzniecību, konkrēti pieņemsim produkts, kas ir jauns ekoloģis tīrs, kuru vairāk ievest no citām valstīm, kur lai es dabūju atbalstu. Jā, bankā kredīts. Mūsu, jūs varat jebkurā, ja jums ir laba ideja, un šis ir biznesa plāns ienesīgs un pārbaudāms un realizējams, principā jūs varat jebkurā bankā griezties pēc komerc kredīta. Bet tātad uz Eiropas ja kura banka labam uzņēmumam, labam biznesam iedos. Jā, bet Eiropas nav piekrītiet, Eiropas nav tā ir vērts, tas ir katrs otrais lats, tev ir, var teikt, ka brīvums. Nu jā, nu, diemžēl, nu, šai Eiropas nauda ir šis ierobežojums. Tas ir visām programām. Pamatā visām tas varētu būt, jā. Bet izskaidrojot jaunam cilvēkam iemeslu, kāpēc tā īsti nav skaidrs, kāpēc, lūk, vairumtirdzniecība ir tā sliktā. Es pieņemu, tas nu, man grūti ir izskaidrot, bet es pieņemu, ka tas vairāk dēļ tā, ka ir kaut kādas nozares, kuras ir definētas, kuras ir peļņa nesošas tāpat un kurām specifiski atbalstu nevajag, un ir nozares, kurām vajadzētu piešprīts uz kaut kādiem nosacījumiem. Vismaz sākumā. Bet tas ir, bet tas nav konkrētā gadījumā. Bet jūs varētu bez Eiropas naudas darīt to, ko jūs esat tagad iecerējis darīt? Jo piekrītiet, ja tas bizness nevarētu dzīvot bez Eiropas naudas, tad varbūt tad, kad Eiropas nauda jums tāpat beigsies, nosīt siltumnīcas efekts, kāda Eiropas nauda jūsu biznesam radīs, nu, vispār beigsies bizness un tad nav jēga pat sākt, ja mēs to apzināmies jau pašā sākumā. Nē, nu tas ir nosacīti, tāpēc, ka ja biznesa ideja laba, tad var jau arī iztikt ar bez Eiropas naudām, bet, protams, to apjomu, lai dabūtu banka, vai nu izsniedz pilnā apjomā, līdz ar to man vajag atmaksāt naudu vai nu 10 gadus pēc tam vai 5 gadus. Tas vienkārši tas jautājums, nu, vai es esmu gatavs iet to risku un pieņemsim to kredītu apmaksāt tādā ilgtermiņā. Nu, labi, bet atbildiet, man lūdzu uz to jautājumu. Jūs tagad sakat kredīts uz 10 gadiem vai kredīts uz 5. Uz 5 jūs tad ietu, ja būtu Eiropas nauda puse, un ja bet, nav, tad jūs neiet. Tas ir mazāks risks, jā. Bet tad jūs neiet, vispār jūs atsakaties no tās domas. Nē, nu tas atkal atšķirās par to ideju, kāpēc es pieņemsim, ja man ir tiešām ideja, kurā arī atbalsta banka, es iešu tik un tā, un es viņu nemetīšu miskastē. Ā, nu forši, bet jūs neuzvarat Eiropas naudu kā vienīgo, var teikt, risinājumu jūsu dzīvei. Nē, tiešām tas nav. Nu tad jau jūs biznesa rulēs, tad jau viss kārtībā. Nē, tas ir tikai pieņēmums, bet līdz ar to man ir rodas jautājums, man tiešām ir interesi iegūt Eiropas naudu, man ir, pieņemsim, tāds biznesa plāns, un tad izrādās, ka tomēr visas nozeres, nu, visas, nē. Lai arī tā nav nekāda, kā es te skatos, alkohols, azartspēles ieroči. Nu, es ļoti īsi varbūt atbildēšu. Tad pēc būtības ir tā, ka Eiropa atbalsta divas lielas nozeres – ražošana un pakalpojumi, un neatbalsta visās programmās, neatbalsta tirdzniecību, nekādu, ne mazu, ne vairumu tirdzniecību. Un ļoti maz, kur atbalsta alkoholu, neatbalsta, protams, tabaks ražošanu, neatbalsta ieročus. Faktiski tās nozeres, kuras pašas par sevi ir pietiekoši spēcīgas, lai nopelnītu pietiekoši augstu pievienoto vērtību. Jo ražošanā tomēr pievienotā vērtības starp cenu, kas tiek saražota un kas tiek pārdots, ir daudz mazāka nekā, piemēram, tur raķetu uzbūvējot vai pārdodot Latvijā drēbes ar 1000% uzcenu.
Lūk, tieši tāpēc šīs te nozares, ja jūsu doma ir darboties tirdzniecībā, jūs varat nedomāt par iespēju piesaistīt Eiropas fondu finansējumu. Nu, mums mazuma tirdzniecība šajā programmā ir pieejama. Mazuma tirdzniecība, jā, nu, gala patērētāji. Preces uz Latviju pārdot vairumā tālāk jau šiem mazuma tirgotājiem. Vai es pareizi saprotu, tā ir jūsu vienīgā doma, un jūs tagad iesiet prom no mums, var teikt, mazliet bēdīgs un teikdams, jokaidīgi, vai tā Eiropas nauda nespīd? Nebūtu, ne, tā ir viena ideja. Ok, un jūs esat ceļa sākumā, un jūs klausties uz Altumu, kā citas idejas, varbūt realizējam kaut ko, nu viens uzņēmums jums būs vairumtirdzniecība, eksportēsiet preces, cits jums būs kaut kas, kas attiecas, ne? Ja tāds iespējas ir, viņas var izmantot, tad nu, tas arī tiks izdarīts. Vienkārši, kāpēc es jums to prasu, visu cieņu un tiešām cilvēki, kuri izlasa, ka ir telefona akcija un interneta akcija, atnāk arī klātienē. Jūs atnākat, lai uzzinātu un konkrēti, paldies jums par pirmkārt apciemojumu, otrkārt arī nu, tā pati ideja šobrīd jūsos rulē, nu ir tas īstais mirklis, krīze kā iespēja. Principā jā, tur neko nevar nolēt. Ok, vai jūs savā darbībā arī jūtat, ka šobrīd varbūt pat ir labi, ka ir zināms nevis ekonomiskais uzplaukums, bet tāds pagrimums, ka pie tās Eiropas naudas arī ķerās kā dažreiz pie vienīgā salmiņa, bet nu kaut kad jau ir jāsāk. Ja nesāk treknējos gados, tad tagad vismaz ir iemesls, nu jo pašam varbūt. Citādi nebūs ko ēst īstermiņā. No savas pieredzes var teikt to, ka tiešām intereses par to, kā uzsākt uzņēmēju darbību, kādas atbalsta iespējas tik lielāk ir palikusi. Ka tiešām intereses, bet, protams, no tā, cik no tām iespējām izmanto konkrētais cilvēks, tad to ir grūti pateikt. Bet interesi ir. Mēs droši vien varētu, nu, tā kā pārsvarā sanāk strādāt tomēr ar esošiem uzņēmiem pie tam, nu, tādiem, kas nav bankrotējuši. Uz šo brīdi, nu, pārsvarā, protams, tie ir tie, kas var dabūt finansējumu, tātad ražotāji pakalpojumu sniedzējumu tā tālāk, tad es teiktu, ka ir pat otrādāk. Kad interesi, protams, pa Eiropas nav saglabājis, bet iespēju viņu norealizēt vai, teiksim, vajadzība, viņa krietni krīt. Nu, tā kā netiek nopirkts viss saražotais, tad attiecīgi arī nav vajadzīgs Eiropas finansējums, lai attīstītu ražošanu. Tātad šobrīd, nu, varētu teikt, tāda neliela iekonservēšanas fāze. Nu, kaut kam, protams, ne bez izņēmumiem ir uzņēmumi, kur attīstās jebkurā gadījumā, bet tas nav pateicoties tam, ka ir vai nav. Bet viņi attīstītos tikai eksportam strādā, nu, jeb pārsvarā eksportam. Nu, nav obligāti. Nu, faktiski visi lielie Latvijas ražotāji, kas ir palikuši un kur palikt arī bez Eiropas naudas un arī lielākā krīzē, nu, tad tie jebkurā gadījumā attīstās. Bet ja mēs runājam... Interesi, jā, tik tiešām ir liela, daudziem uzsākt uzņēmumus un vispārējais, bet nu, realitāte, kas, nu, teiksim, procentuāli, cik no šiem te interesentiem kaut ko reāli arī uzsāk, sadarbībā ar mums ļoti maz, es nezinu, kā ir sadarbībā banku. Ir ko komentēt. Nu, tie ir no ekonomiskiem apsvērumiem, izejot šodien ir īstais laiks sākt biznesu, jo, ja mēs skatāmies... Cik izmaksāja biznesa uzsākšana kaut tajam treknajos tā saucamajos gados un cik izmaksā šodien? Šodien var telpas iznomāt, lētāk ir daudz brīvu telpu, ja? Kaut kādus pamatlīdzekus iepirkt var lētāk. Protams, ir viena problēma, ja? Kad šobrīd tas tirgus vēl nav atdzīvojies. Ja? Bet tu jau sākot šodien biznesu domā jau pa nākotni. Un ja tu vēl dabū klāt kaut kādu atbalstu, kaut kādu dāvinājumu veidā, ja, tad tu jau esi galvas tiesu pārāks par tiem, kas jau ir šajā biznesā, un kas varbūt pirms diviem gadiem ir daudz lielākas investīcijas likuši, lai līdzīgu biznesu veidot. Bet tas iekšējais vēlniņš daudzos, un drīzāk runā, nē, bet tad jau, ja nav to pircēju vai mana pakalpojuma tērētāju, tad tagad es nesavilkšu galvas kopā. Nu, saprotiet, tas skeptiskais. Tāpēc šodien jārēķina. Šodien tas tirgus ir tāds, kāds viņš ir. Jūs nevarat uzreiz milzīgas investīcijas likt un gaidīt, ka pēkšņi tirgus tirgū kaut kas mainīsies. Sākiet ar nelielāku projektu, tai nišai, kādu jūs esat atradis, un ar to sākat strādāt. Paklausamies mūsu jautājumu uz Eiro Info tālruni. Sveiki. Nē, nav tālruni. Ja dodiet zvaniet vēlreiz, ja gadienā es biju vainīgs, ka jūs nesagaidījāt. Cik saprotu...
šrotas kā biznesa ideja izkrīt, jo tā ir tirdzniecības sfēra, naudas aizdevums no Eiropas nespēc, šroti. Laikam šroti domāti tās autokapsētas, autokapsētas, ja? Tad autokapsētas kā biznesa ideja, vai tas varētu būt, ja tā ir tirdzniecība? Mūsu programmā tas var būt, to mēs uzskatām pa mazumu tirdzniecību, jo pamatā tirgo gala patērētājam šo te šrot detaļu vai jā. Labi. Vēl viens jautājums, vai vienlaicīgi viens uzņēmums var cept divus projektus? Viens bankai par lietotām iekārtām un viens lauku atbalsta dienestam vai ar kādu citu iestādi par jaunām iekārtām? Nu, saprotiet ideju, ka viņš lieliski apzinās, ka lētāk ir nopirkt lietotas iekārtas un tā dažkārt ir, ka uzņēmumam, nu, un par Eiropas naudu, protams, jaunas iekārtas nedrīkst pēc likuma, pēc definīcijas. Var, viņš jau var arī cept vienu lijā, vienu ladā, vienu... Bet vienīgi tu rēķini to intensitāti atbalsta, ja? Mūsu programmā viņi nevar būt lielāk par 70% startu programmā konkrēti. Tas atbalsts, ja? Atbalsts. Ok, vēl viens jautājums. Kā ir ar garantijām bankai, ko sniedz vai nesniedz Eiropas investīciju fonds vai lauku attīstības fonds? Ja ir šis garantijas vai uzņēmuma līdzdalība, arī ir nepieciešama? Tas vēl viens plusiņš, bet nu, tas ir portfeļa garantijas. Viņi nenosaka to, ka jums to naudu obligāti iedos. Un tas ir arī diezgan jau tad nopietnam biznesam, tas nav būs iesācējams, drīzāk vai mazajam kaut kādam kurtniekam. Nu, tas... Kurtnieks uz lauku atbalsta fondu nevar pretendēt. Arī, jā, bet runa ir arī par otru fondu, jā. Jā, bet nu, pēc būtības tā ir, nu, papildus garantija vai papildus ja pietrūkst ķīles. Ja pietrūkst, jā. Labi, tagad tiksim galā, mums, man liekas, būtu tagad jāpaļos, jo esam krietnis pusotras stundas runājuši. Tagad tiksim galā ar jums, kur jūs ikdienā var satikt, ja kādam ir ieinteresējusies pa īstām konsultāciju. Skaidrs, ka mēs šeit mēģinājām tikai sabesīt, tā teikt. Es saku visiem, sāksim varbūt ar ģirt, tad jums... Jūs pats strādājat pie tā laimes pulksteņa virs McDonald's, jā? Nu, pie laimes pulksteņa, jā. Tas ir Zigfrīda Anmērovica būvā arī 18.3. stāvā. To, ko es gribēju papildināt arī, viena lieta ir tas, ka pie mums var saņemt informāciju bez maksas un konsultāciju par to, kādas ir finanšu iespējas konkrēti katrai idejai. Otra lieta, protams, arī, kad mēs no, izsūtam jaunumus, nozīmē to, ka jums ir vienkārši vienā mājaslapā pietiek iet, lai regulāri sekot līdz kāda aktuālie projekta konkursi būtu. Ir, protams, varbūt ir kaut kāda daži specialisti projekta konkursi, kuru būtu citur vērts sekot līdz arī. Cīnī maniem, jūs gan drīz esat tāds tā kā ziņojuma dēlis par visu, kas vien iespējams? Nu, jā, mēs cenšamies tādi, kas būtu, varbūt ir daži tādi specifiski projekta konkursi, kuru būtu ir specifiski mērķi grupa, varbūt, nu, piemēram, tiepat nav projekta konkursi, bet platība maksāja. Nu, jā, nu, mēs tas ir savādāk tie lauka atbalsta dienas, zemnieki zinat atciņu uz savu lauka atbalsta dienas, tur jums nav jāiesaistās. Tā kā, un vēl ir iespēja, mums, ja ir interesi un ir interešu, piemēram, nevis viens interesants, bet vairāk, tad mūs var aicināt ciemos, mēs aizbraucam. Rīgas reģiona ietvaros, tātad Rīgas reģiona, jūt vecajās skēmās Limbažu rajons, Tukuma rajons, Rīgas rajons, Ogres rajons. Arī jebkurā hipotēku bankas uz Jēkabpils dienests noklāja teju vai pusi Latgales un šito Zemgales daļu, ko sauc par Jēkabpils? Principā katrā filiālē ir cilvēks, kas var konsultēt jauns sniegt padomus startu programmas ietvaros. Bet piemēram, ja es, man ir biznesa ideja, es nezinu, nu, kaut kur ātri Preiļos, tad man Preiļos ir filiāli, jeb labāk tomēr braukt uz Jēkabpils biroju, kur sēž īstais Altuma, nu, baigais gudrinieks. Pie īstā Altuma gudrinieka nevajag uzreiz braukt. Ja, tad tiešām ir jāsāk ar filiāli, ar tuvāko filiāli. Mums ir tāds vairāk pakāpi. Jā, tad sākumā... sēž cilvēks, kas māk mainīt naudu, kas māk norēķināt. Filiāli sēž cilvēks filiālē, kas arī māk pakonsultēt par šo te programmu. Un arī izstāstīt, kas ir vajadzīgs, lai varētu šajā programmā startēt. Un tas ir tas cilvēks, ar ko tieši sākās šīs te programmas. Normālos banku darba laikos bez iepriekšēja pieraksta. Jeb labāk iepriekšēja. Nē, mūsu mājas lapā ir kontaktpersonas. Tie cilvēki, kas par šiem jautājumiem ir gatavi ar jums runāt, ir viņu telefoni, viņus var sazvanīt,
vienoties pa laiku un tad arī ierasties konkrētajā laikā. Ai, bet paklausieties, bet tagad jums jākomentē. Man te ir kur cienījumā dāma informācija vai kungs informācija uzrakstīs tā. Patiesībā jau informācijas par visām šitām iespējām ir daudz. Reizēm patiesībā pietrūkst cilvēcīga attieksme un kontakti. Vēl bieži ir tā, ka viens konsultants pasaka vienu, otrs kaut ko citu, un viss ir atkarīgs arī galu galā no attieksmes un garstāvokļa. Ko jūs par šito sakat? Nu, labi, šodien laikam garstāvoklis nebūs labs. Ārā līst. Subjektīvais faktors vienmēr būs, ja, jo ļoti laikam grūti atrast cilvēks vai speciālis, kas vienādi domā pilnīgi, ja. Citi vani, tas jā. Pat ir normāli aiziet jā. Pie diviem teiksim, piemēram, dakteriem, ja jāuzina labdienos, un tāpat arī pie diviem bankas jā. Cilvēkiem. Bet katrā ziņā mūsu programmā tā ir, kad pirmā līmenī konsultants daudz padomus nedod. Viņš no savas pieredzes izstāsta, kas varbūt būtu pamaināms tajā biznesa idejā, biznesa plānā. Lēmumu pieņem pats klients. Nākošais līmenis, kad jau ir jau analīzes līmenis, nē, nu es jau runāju par to vērtēšanu biznesa projektu. Ir analīzes līmenis, ar ko nodarbojas jau mans departaments. Tas jau ir Rīgā. Atbalsta kredīta departaments gudriem, Rīgā. Nu, gudri tik daudz, ka cilvēki pārsvarā ir vairākus daudzus gadus jau strādājuši ar komerces kreditēšanu, jā, ar kredītiem, ar uzņēmēju darbības kreditēšanu. Jā, un tiem cilvēkiem jau ir pieredze, ir bankas datu bāzēs informācija pozitīva, negatīva, dažādām nozerēm un tā tālāk. Šie cilvēki jau izvērtē šos projektus jau dziļāk, jau no finanšu analīzes veids. Jau, Līga bet, grib medicīniskos pakalpojumus, pasākumus veselības uzlabošanai caur jūsu kredītu un biznesa plānu. Var? Jā, var. Var. Masīri vai akupunktūra? Ir mums arī daudz jau esoši klienti, kas tieši medicīnā sāk savu uzņēmēju darbību. Es esmu dzirdējis, ka ir viena dāma, kas braukā pa ziemeļu vidzemi ar veterināro busiņu. Tā arī, ātrā veterinārā palīdzība arī atbrauc pati pie kaķīša, nevis liek kaķīti braukt pie sevis. Nu, normāls servis, jā. Jā, atbrauc pie vecmāmiņas. Vecmāmiņa savā busiņā brauc tālāk. Labi, biznesa doma. Labi, kur jūs var satikt kā biznesa konsultantu ikdienā? Kā vispār jums, tā teikt, tikt galā? Jo, nu, piekrīt, ja tagad nesnāk reklāma, nu, tikai jums, bet vispār, kur jūs dzīvot tikai Rīgā? Ja man te, manā lauka būdiņā ir mana doma, jūs arī atbrauksiet un paskatīsieties, kas man pie skaistās upītes te ir uzcelts. Faktiski tā, ka, protams, ka sākumā ir telefons saruna, un tad ir divas iespējas. Vai nu jūs atbraucat pie mums, tas ir pie Dailes teātra, Maiznīcas ielā 12. Ērts parkings, ok. Jā, nu, pietiekošās. Vai arī, nu, visbiežāk mēs braucam pie klientiem, bet, protams, pēc telefona sarunas tajā gadījumā, ja mēs jūtam telefona sarunā, ka tā ideja ir attīstības vērta, tad mēs dodamies paši pie klientiem. Bet jūs taču nenozaksiet viņu vai nedosiet kādam citam. Nu, piekrītiet, te komentāros, kad mēs panesāmies par to biznesa zakšanu, te bija panesās bišķi. Jā, es arī zinu vienu cilvēku, kuram nozaga un ko. Nu, vienkārši vai konsultantam tad var uzticēties kā ārstam, jo, nu, bišķi sanāk tā kā atkailināt savu biznesa domu. Var, un tiem, kas baidās, mums ir arī konfidencialitātes līguma. Ar visiem, ar kuriem mēs uzsākam sadarbību, un ja ir nepieciešams arī ar tiem cilvēkiem, kas baidās izstāstīt savu ideju. Tā kā, nu, protams, ka tas ir sakārtots. Nu ko, atbildamā ieeja vēl vienkārši pēdējais, lai dāmām, tomēr miers, viņi saka tā, gribas jau biznesu veidot, bet tajos laukos nav telpu. Tās ir ļoti lielas investīcijas, lai radītu telpu laukos. Vai šito arī var izsināt? Svarīgi, vai laukos ir klienti, kas to viņus pakalpo. Citiem arī nedomā par to, kur būs tā, piemēram, frizētā domā. Telpas vajag pielāgot tai vietai, kur ir potenciālie klienti. Gal galā var noīrēt jūs konteineru un sākt konteineru. Tāda jēga laukos kaut kādas telpas ierēt, ja tur neviens nenāk. Vai tur ir varbūt kaut kādi 500 cilvēki apkārtnē dzīvo. Citiem vaniem āja no sākuma saprotiet, cik jums nesīs peļņu, un pēc tam atrodiet to telpu, uz kuriem to peļņu. Bet katrā ziņā šodien ir iespējas tās telpas dabūt un īstais laiks viņus meklēt. Ja jums ir laba ideja, atrodiet savu nišu, ja klientūra, kas varētu būt potenciāli, ja jūs, kas jums maksās pa jūsu pakalpojumiem vai ražojumiem, un tad piemeklēt vietu, es domāju, kad šobrīd var.
Okay. Vēl es gribētu papildināt ar to, ka piemēram, dažreiz mums atnāk klienti un runā par savu biznesa ideju, bet reāli dažkārt tā biznesa ideja pat nav biznesa ideja, bet viņa tāda sabiedriskā darbība, tur nometnes sociāli atstumtām mērķa grupām un tā tālāk arī. Tā kā tad, protams, tad tās ir citas finanšu iespējas, kur būtu varbūt kā nevalstiskas organizācijas statusā un tā tālāk arī. Jā, bet nu, tas šoreiz tā, mūsu tēma bija biznesa, protams, biznes, tas taisnība, ka var nākt un interesēties arī tie, kur varbūt ne dzīvu biznesu grib taisīt. O, klausies, Vineta prasa, vai televīzijas raidījuma veidošanā vai piesaistīt Eiropas naudu. Mani arī var piesaistīt, ja gadienā vajag, es arī ilgprāt, ka televīzijas raidījuma saistīt, joks, protams, ka Vinetai veiksies. Var taču, ne? Bet var, jā. Eiropas nauda, man liekas, nu, protams, daudz, tas nav vienreizējs pasākums, bet ilgstošs pasākums, kāpēc ne? Nē, tas ir arī jautājums, varbūt, vai tas ir šāda uzņēmuma izveidošana, vai varbūt konkrēta raidījuma izveida pa konkrētu tēmu. Nu, jā, īsais variants ir vispār, var, protams, jārunā, kas ir saistīts, no kas tas ir. Kas jā, un Vineta, jums jāizvēlas viens no šiem trim kungiem, es varu tikai tāpat satikties, bet šie var konkrēti kaut ko atbildēt. Sirdīgs paldies visiem, kas mums sekoja. Mēs pēc divām nedēļām noteikti turpināsim ar vēl kādu tēmu, kur Eiropa var palīdzēt cilvēkiem. Pirms mirkļa mēs atklājām, ka viņa var palīdzēt biznesā, ja vien jūsu ideja atbilst tādam un tādam nosacījumam. Vēl pirms īsi mirkļi mēs, un te man jāsāk atvainoties tiem, kuri pēc tam interesējās un gribēja to noskatīties vēl un vēl, interesēs par mūsu iepriekšējo akciju par iespējām par Eiropas brīvprātīgā darba finansējumu doties, apceļot pasauli, iemācīties sev kaut ko jaunu šajās brīvprātīgo programmās. Diemžēl mums nesaglabājās šīs tiešraides, iepriekšējās tiešraides video ieraksts, un mēs viņu diemžēl nevaram jums ļaut atskat, paskatīties vēlreiz, bet es varu ieteikt www.jaunatne.gov.lv. Tā ir tā mājaslapa, kur cilvēki, un, protams, pie mums ejas mājā, .lv arī dzen, var iegūt informāciju par visām šīm lietām. Man jāatzīst, ka esmāja.lv rītdien mums arī pašiem ir bijusi īpaša laipnība pret uzņēmējiem visā valstī. Mēs noslēdzam akciju soli pa solim, un tā bija akcija, kas tiešām apceļoja daudz Latvijas reģionus, un arī Hipoteka banka bija iesaistīta un daudz citi, kur mēs mēģinājām pamodināt šie uzņēmēju darbības garu. Rīt mums būs konferences noslēgums Rīgā ārlietu ministrijā. Tas gan nav tāds pasākums, uz kuru visi tiek aicināti nenormāli skriet, tikai tāpēc vien ārlietu ministrija ir īpaši iestāde ar NATO drošību un tur tā nelaiž iekšā. Maritim parkotelī, ja? Tad drīkst, ja? Tomēr drīkst. Ejiet uz Maritim parkotelī. Ārlietu ministrija vienkārši ir līdzorganizētāji sajauc. Vai mums būs tiešraide šim pasākumam rīt? Laikam nē. 50 varbūt būs? Varbūt, ka mēs organizēsim, aicinu jūs ar tām konkrētajām biznesa idejām un padalīties. Tas ir arī viens tas pasākums, kurus ar citu varēs atrast arī draugus, tos, ar kuriem varbūt sadarboties, jo dažkārt nav biznesa tad, ja tu to dari viens. Dažkārt ir tad, ja tu to dari kopā ar kādu, kuram ir līdzīgas domas, vienkārši salieciet tās divas līdzīgākas kopā un jums veiksies daudz labāk. Tā, man liekas, ir viena tāda latviska problēma – kooperēties. Jā, jā, stipri izteikt latviski. Vai ne? Un to mums vajadzētu kaut kā mēģināt pārvarēt. Tik tā liels paldies, mēs gaidām arī jūsu ierosinājumus. Ja kādam ir ierosinājums par tēmu, ko jūs vēlētos, lai mēs šeit diskutējam turpmāk Eiropas mājā, lai lūgtu, mana e-pasta adrese ir atrodama esmāja.lv. Es jums saku sirsnīgi paldies par deksmi un konkrētību un sagatavojoties pie jums nāks miljoniem biznesa ideju pēc konsultācijām. Lai veicas, redzēšanās. Konkrēti. Ne? Tā, pie. Mēs atbildējām pa startu.